tas, kā cilvēki pelna, līdz ar to nav sadalījums par nozarēm. Un netiek ņemts vērā, kur cilvēki pelna. Nav, netiek izmantot nodokļu politika kā Rīgas reģionālajai attīstībai. Un mēs uzskatām, ka gan viens jautājums ir jāatbild, kā cilvēki pelna, gan otrs jautājums ir jāatbild, kur cilvēki pelna. Šobrīd cilvēki vislielāk pelna tajās nozarēs, ko anglisti sauc par rent-seeking business. Principā tās nozarēs, kur reizi gadā, reizi mēnesī, reizi nedēļā vai vienalga no iedzīvotājiem tiek paņemts ar regularitāti kaut kāda nauda, tās ir vispamošākās nozarēs, un sauksim kaut vai olīkā, atkritumi, ūdens un tā tālāk. Viss šitās te ir rent-seeking businesses, un tās nav sliktas, bet principā viņas ir ļoti saistītas ar politiku. Tas, kas mums pietrūkst, ir inovācijas, tas, kas mums pietrūkst, ir reģiona attīstība un tā tālāk. Tātad no mūsu puses mēs gribam domāt par ekonomiku saistībā ar izglītību, veselību, piekļuvu kapitālu, saistībā ar kvalitatīvu darba spēku izveidu. Jo mēs ticam, ka bagātība ir nepieciešama cilvēku. Mēs gribam 2050. Gadā redzēt Latvijā 2,5 miljonus cilvēku, jo cilvēki radīs to apgrozību. Cilvēki radīs to bagātību. Es savukārt piemitināšu vēl pie atklāt, ka, nu tā, ar piemēram, ar labu strādā. Ir tā, ka tie nodokļi mainījušies jau tiem 4 gadiem, tagad sanāk 4 jau, 70 reiz, 56 uz elgu. Svarētu birokrātisko aparātu. Jo problēma ir tā, ka privātais sektors mēģina izdzīvot, kā vien viņš vai mēģina kaut kādā veidā efektīvi sev pārvaldīt, bet valsts sektorā tā nenotiek. Kā pieņemsim, Latvijas valsts budžets ir 8,9 miljardi eiro gadā. Cilvēki, kas ir aizbraukuši prom no Latvijas, un tie ir aptuveni, nu, jau pāri 250 tūkstošiem cilvēku, kas tiešām dzīvojas, nezinu, Anglijā, Nīderlandē, Īrijā un tā tālāk, tie ir mūsu paštautieši. Viņi katru gadu ieskaita 1 miljardu. 1 miljardu, tas ir klāt, ja? Un finanšu ministri izdomāja tādu lietu, ka, nu, tā kā, nu, nauda tak, nu, kaut ko vajag darīt. Likt virsū nodokli uz to naudu. Respektīvi, tie, cik aizdodas projām, viņi taču mēģina tos savus vecmāmiņus, vectētiņus, mammas, tētus, nezinu, māsas, brāļus, vai vēl studēt šeit. Un valsts rekord dara tā, ka vēl maksimāli vēl uzliek tev virsū. Lai tas tā nebūtu, tad tā ir tā prognozējumība. Par to mēs arī izrunāsim šodien, kas tam lācītam ir vēdumā, ka tā nedrīkst darīt. Tātad Raimunds sāka, un pēc tam jums būs iespēja uzdot jautājumus, un mēs atbildēsim. Investīcija piesaista eksports, darba spēka attīstība, piekļuvu kapitālu, un kā mēs par kam lietām domājam, un mēs atbildēsim. Labdien visiem! Mani sauc Raimunds Nipers, es esmu uzņēmējs, un mēs tagad parunāsim, kāpēc mums valdība stāsta visu laiku, ka mūsu ekonomika aug katru gadu. Mūsu lielākais pieaugums Eiropas Savienībā, bet esam trešā vai ceturtā nabadzīgākā Eiropas Savienības valsts, kā bijām, tā arī esam. Un šodien mēs izanalizēsim esošo nodokļu sistēmu, kāda ir valstīm. Tātad veiksmīgas nodokļu sistēmas pamatprincipi. Šos pirmos četrus pamatprincipus ir nodefinējies pirms 240 gadiem Adam Smits, un tie ir taisnīgums, vienkāršība, ērtums, ekonomisks. Šobrīd ar laikiem ir pienācis vēl četri – atklātība, neutralitāte, pastāvība un nodokļu bāzes plašums. Cik tie attiecināmi uz pašreizējo nodokļu sistēmu, tas ir jautājums. Visā pasaulē jau gadu no 500 pastāv progresīvā nodokļu sistēma, izņemot postpadomju valstis. Tā ir skaitā arī Lietuvu, Igauniju un Latviju. Šogad it kā bija mēģinājums pēc Pasaules bankas un Eiropas komisijas spiediena ieviest progresīvo nodokļu sistēmu. Bija mēģinājums, ja? Un tad mums ir ieviestas jaunās progresīvās nodokļu likmes. Tātad gada ienākumi līdz 20 tūkstošiem, tas ir 1667 eiro mēnesī.
Tā summa apliekas ar 20% iedzīvotā ienākuma likmi. Un cik tas attiecas uz daudziem darba ņēmējiem? Mēs šajā slaidā mēs redzam, ka darba algu līdz 1667 eiro nesaņem 90% no visiem darba ņēmējiem. Un kas tā pa nodokļu sistēmu progresīvo, kas neatiec uz 90% darba ņēmējiem. Tad nodokļi Latvijā. Tie pamatā iedalās trijās grupās – darba spēka nodokļi, kapitāla un īpašuma nodokļi un patēriņa nodokļi. Pamata problēma, tas ir mans viedoklis, arī daudzu citu ekonomistu, ka neadekvāti lielais darba spēka nodokļi, ko arī norādīja Eiropas komisija. Viņi, principā, Eiropas komisija norādīja valdībai, ka viņa ir ignorējusi, veidojot jauno nodokļu politiku, ignorējusi Pasaules bankas ieteikumus pēc viņu veiktā pētījuma. Un tāda ievirsta maza progresivitāte, kas attiecas tikai uz 10% iedzīvotājiem darba ņēmējiem. Tad šeit ir slaids. Brutto algas skat apmērs sadalījums pret darba ņēmēja darba algu un nodokļiem. Sanāk, ka darba ņēmējs maksājot noteiktos valsts 15 nodokļus mēnesī un vēl klāt nāk 115 valsts un pašvaldību nodevas klāt. Sanāk, ka tas ir vidējais aprēkiens vidējiem statistiski darba ņēmējiem bez apgādājumiem. Un sanāk, ka kopējais nodokļu sloks Latvijā pārsniedz 70%. 70%. Tātad tūkstoši, viņam tas kopā tūkstošā eiro brutto alga, tas būtu 1241 eiro kopā ar darba ņēmēju daļu. Sanāk, no 1200 eiro, kad kuru darba ņēmējiem paliek 300 eiro, nu 400 eiro tīrās naudas, par ko iegādāties preces vai pakalpojumus. Pārējie ir nodokļi. Tas darba algas nodokļi 43%, pēc tam jūs iegādājaties degvielu, degvielas ir 50%, degvielā ir nodokļi, autotransporta nodokļi, PVN 21%, nu, jebkuru tur preci vai pakalpojumu iegādāties, jūs tur iekšā iekļauts nodokļus. Un tie ir 70%. Un tas ir Eurostat dati. Iedzīvotā ienākuma nodokļu sloga īpatsvars Eiropas Savienības valstīs 2015. Gadā. Mēs apsteidzam Zviedriju. Es pirmie. Jā, Malaša. Un tad, no kurienes tāds rodas lielais nodokļu sloks? Un tas pamata nodokļu sloks, uz kā rodas, tas ir darba algas nodokļu. Tātad mēs ņēmējam 1000 eiro neto, lai cilvēkams saņemt uz rokas 1000 eiro, mums jāsamaksā 744 eiro. Principā Lielbritānija, Īrijā tas būtu kaut kur līdz 200 eiro. Ko mums preces vai pakalpojums četras reizes lētāki nekā Īrijā? Elektrība lētāka, degvielas ir lētāka. No kā rodas lielais darba algas nodokļu sloks? Jo ziniet, ka visā pasaulē ir progresīva nodokļu sistēma. Mēs šeit skatāmies 2013. Gadu, jo aprēķināt dabūt datus pa 17. vai pa 18. Gadu nav iespējams. Varētu dabūt, nu, pareikināt datus pa 16. Gadu, bet Eiropā tie nodokļi tik spēcīgi nemainās kā pie mums Latvijā. Un tātad mēs redzam, ka 13. Gadā iedzīvotā ienākuma nodokļu likme bija 24%. Un tas sanāk, ka darba ņēmējiem, kas saņems mazas algas, tas ir liels. Iedzīvotā ienākuma nodokļu likme ir pa lielu.
Nākošais slaids – maksimālās iedzīvotāja ienākuma nodokļa likmes Eiropas Savienības valstīs 13. Gadā. Mēs redzam Zviedrijā, ja kāds no mūsu vienas ir lielajiem darba algu saņēmējiem, kā, piemēram, Latvijas Energo vai Latvijas Telekom, kur darba algas sasniedz 30 tūkstoši eiro, viņi Zviedrijā maksātu 59%, gandrīz 73 reizes vairāk nekā Latvijā. Tad lielu algu saņēmējiem tiek piemērotas daudz mazākas nodokļu likmes, nekā tas ir vidēji Eiropas Savienības valstīs. Un tad pats būtiskākais – iedzīvotāja ienākuma nodokļu likme. Likmes neapliekamais minimums Eiropas Savienības valstīs 2013. Gadā. Nu, mums ir mūsu godpilna trešā vieta attiecībā pret Zviedriju. Zviedrijā šogad 1850 eiro, kad ir noteikts neapliekamais minimums. Eiropā un arī pasaulē vienīgais, ko katru gadu maina, tas ir neapliekamu minimumu. Viņu diferencē attiecībā pret inflāciju. Tas katru gadu viņu dzētu 3-5% augšā. Tad tas pamatā, ko varētu pateikt, tas neapliekamais minimums ir valsts noteiktais iedzīvotājiem sociālais labklājības līmenis. Un šitajā kombinācijā no trijām slaidiem mums sanāk, ka mums darba algas nodokļi, lai saņemtu 1000 eiro, ir Eiropā paši lielākie. Un līdz ar to pie šitādas veiksmīgas nodokļu sistēmas mēs darbojam no valsts, var pateikt pusi nodokļu maksātājiem. Skat, jo ņemot lots of datus, mums ir privātā sektorā kaut kur zem 500 tūkstošiem darba ņēmēja, atņemot vēl nost mikrouzņēmumus, varētu paņemt, ka visu nodokļu masu valstī mums generē tikai 300 tūkstoši nodokļu maksātāji, kuriem vajag uzturēt pāri 300 tūkstošiem valsts sektorā nodarbinātos un dabīgi 500 tūkstoši pensionāru. Vecuma pensionāri 471, nu pārējie tie ir 100 tūkstoši izdienas pensionāri, invalīdi, nu tur dažādi vēl tur skat, būtu jau 100 tūkstoši vēl ir klāt, jā, nu bet tās pensijas tur nav būtiskas pa 40, pa 50, bet kopā ir pensiju saņēmēja skaits 571 tūkstotis kopā ar vecumu pensijām. Un kāpēc tad mums ir tie lielākie darba algas nodokļi? Mums jāuztur lielākā ierēģu armija Eiropā. Mēs esam priekšā Norvēģiem ar viņu visu naftu un Dāniem. Un tie strādās 37% no visiem darba spējīgiem iedzīvotājiem mums strādā valsts sektorā. Principā šitie dati nesakrīt, ko mums valdības sniedz, jo arī šitie dati nesakrīt ar Lursofts vai firmas LV. Firmas LV nodefinē, ka privātā sektorā un valsts un pašvaldību kapitāls sabiedrībās ir nodarbināti 70% no visiem darba spējīgiem iedzīvotājiem, nu, kas strādā. Un ja mums ir tiešo tas darba ņēmēja skaits ir 800 tūkstoši valstī, kas pašreiz maksā nodokļus, sanāk, ka tie ir kaut kādi 500 tūkstoši strādā, kas rada pievienoto vērtību un 300 tūkstoši pāri. Tie ir darbinieki, kas saņem darba algu no budžeta. Singapūra šodien, tāds slaids, viens slaids, sarīdzinājumu. Singapūra praktiski 40 gadu laikā no feodālās valsts statusa, kuram nav pašiem sava ūdens, pat nav, viņi ūdeņi ievada. Viņi 40 gadu laikā kļuva par labklājīgo, ko valsti pasaulē. Un viņiem Singapūras iedzīvotāja ienākuma nodokļa progresīvā likme 2016. Gada, viņi 20% piemēro 16 tūkstošu eiro mēnesi. Bet mums to piedāvā pie jau... Pensionāri. Jā, skat apriek.
minimālo darba algu ar 20%. Principā 20% ienākuma, iedzīvotāja ienākuma nodokļa likme ir diezgan liela. Piemēram, daudzās valstīs, tas ir, piemēram, Īrijā, Lielbritānijā, viņam arī tas 20% ir Kipra, bet tad tajās valstīs, kurā iedzīvotāji ienākuma nodokļa likme pārsniedz 20%, tad viņam arī neapliekamais minimums visām valstīm pārsniedz 1000 eiro. Tas Īrijā tur 1300, Lielbritānijā arī pie 1300, Kiprā tas 1500 eiro. Jautājumi. Kāpēc mums ir tik slikti? Es negribu vairs maksāt nodokļus. Tas ir veiksmes stāsts taču. Nu, tā ir taisnība, jā. Nē, bet tiešām šī tas nav uzmūkinoši. Atvienēt un neskaidrības, bet tādās ir kādi vidēji, kad ienākumi Latvijā iedzīvotājiem, kā slīdzām tur jau sīkāk uz atiem? Nu, pa Singapūru tas nepateikšu, tad būs, pa Singapūru būs atsevišķi. Nu, tas ir tā kā, tie būtu tā kā kāpūstītēji, tikai viens ēd kāpūsts, otrs ēd tā kā, nu, gaļu, un tad beigās nāk kāpūstītēji. Mums, pats pateikšu, mums ir 60% no visiem darba ņēmiem nesaņem neto darba algu, un tas uz rokas 500 eiro nesaņem, 60%. Un, principā, pasaulē darba algu aprēķina nevis tā kā šeit, bet mediānā līmenī. Tad tas mediānā atņemot mazās tās mikrouzņemus un gausa algu, viņi noņem nost. Un līdz ar to pašreiz uz 2017. Gadā mediānā vidējā darba alga Latvijā bija 680 eiro, tas bruto. Uz rokas tas neto viņa nav kaut kur 480 eiro, tā ir vidējā reālā darba alga. 480 eiro mums ir. Nu tā. Nu labi, tad sabiedriskajā mēdījā mēs dzirdam Latvijas rādio, vai netiek nesen bija kaut kāds pacelts jautājums par to, ka finanšu ministrija reklamējās un stāsta, cik ir labi, viss notiek valstī, visi kārtībā. Kāpēc mums nestāst to, jo tas izskatās briesmīgi. Tas tiešām izstāst, nu, tas galīgi nav priecīgi, šitais, tā, ka mēs atklāsim pirmajā vietā, tikai no otra gala. Jums ir kaut kādā savu pietūlumu, jūs arī droši jautājiet, kas notiek, kas jau, jo mēs tā zinām, ko vajadzētu izdarīt, bet kā jums šķiet? Varbūt to jautājumu par faktiem nav, bet tas, jā, un tie fakti ir diezgan priesmīgi. Un no šiem faktiem tad izriet, kā mēs kā partija domājam par atsevišķām vietām. Mēs kā partija gribam progresīt. Bet mēs gribam progresīt tās nevis no 20% uz augšu, bet mēs gribam progresīt tādi uz lejā. Mēs kā partija domājam par mainīgo, kas ir nepieciešams lai ekonomikas attīstībai, nevis kā minimālo algu, bet kā neatliekamo minimumu. Un šādā veidā uzņēmējiem, piemēram, Labgalē, ir daudz vienkāršāk dabūt kvalitatīvas strādnieks. Nu, es jums iedošu vienu piemēru. Ja tu esi uzņēmējis Labgalē, kuram pietrāk, piemēram, šūšanas ceļas, lai tu eksportētu savu preci, ir ļoti grūti tas izdarāms. Ja valsts nosaka, piemēram, tur 500 eiro minimālo algu, tu tiem cilvēkiem nevar samaksāt. Un tie cilvēki pēc tam var tevi sākt šantažēt, jo viņi saka, es nestrādāšu, lai izpildītu kaut ko, tu man vienalga nevar mazāk maksāt. Līdz ar to tas darba spēka gars ir drīzāk veidojams, domājot par neatliekamo minimumu, nekā par minimālo algu. Par minimālo algu un par neatliekamo minimumu vispār Latvijā ļoti maz runā. Bet tas, ko jūs esat redzējuši šeit, tātad Latvijā ir ļoti vienkārši būt bagātam un ļoti grūti būt nabaga. Lēti ir būt gagātam. Lēti būt bagātam. Un dārgi ir būt nabaga. Tā kas ir. Rodkovskis, biedrība tev, tautsaimniecības enerģētika. 90. gados tika aprēķināts patēriņu grozs uz vienniecību. No tā laika līdz šim brīdim nekas nav rēķināts. Mēs vispārīgi nezinām, kas tas tāds ir. Ja jūs kā partija ejat varā, un iespējams, ka jūs nonāksiet varā, ir ekonomiskai programmai, ja tu būvē māju, tu liec pamats. Un šajos pamatos jābūt iestrādātiem tas, ka valsts tiek veidot kā pašpietiekam valsts. Jo ja valsts ir trūcīga, un ja mēs runājam par investīciju piesaist, es saprotu,
būs simpātiskā nodokļu politika, investoru šeit nāk, bet investors labākais valstī, valsts iedzīvotājs. Ja valsts iedzīvotājs saņems uz rokas lielāku naudu, mazāk nodokļu, viņš viņu investēs savā valsts attīstībā. Tas ir labākais investors. Jā. Jo rietumu investors ieliek naudu un to naudu no šeit pēc tam aizved projām. Man praksē ir bijis, ka uzņēmums šeit pastrādā 3 gadi un viņš no Latvijas pazūd un 300 cilvēki paliek bez darba. Ir vajadzīgs darba vietas. Ja nav darba vietas, atkal ir problēmas ar nodokļiem. Un man ir viens jautājums, ka jums kā politiķiem, kādu jūs redzat valsts lomu, es runāju valsts lomu, tā ir valdības loma, tā ir tautas loma, tautsaimniecībā. Vai mēs paliekam pie tā modeļa, ko iesāk 27 gadu atpakaļ neoliberālisms, tātad risina visu brīvais tirgus, kā redzams, neatrisināja, vai arī mēs tomēr ejam uz šo te, teiksim, jaukto Āzijas modeli, ja, kad valsts piedalās ekonomiskos procesos? Man ir ko teikt, Raimund? Valsts jau piedalās ekonomiskos procesos, tas pats vai kā? Kas tas pats vai kā? Tas ir valsts. Jo ir tā mazā piebilde, tā, ka pēc jūsu kolēģi aizbrauca būt projām nu, un atstāja 300 darbinieks bez darba vietām, uzmeniet, kurā Eiropas valstī ir visdārgākā elektrība. Latvijā. Tas izsaka nenormāli daudz, tāpēc, ka kurš investors ir tik ļoti kritis uz galvas, lai paņemt investēt šeit, ja Lietuvā un Igaunijā pa 30% tu var dabūt vērtāk elektrību, parādēt man kādu fabriku, kur strādā bez elektrības. Tās nav vairs manufaktūras, mums ir fabrikas. Līdz ar to, par jūsu pieminēto patēriņu grozu, nu, tas ir smieklīgi palielam, jo, nu, ja mēs paskatāmies, kas tur ir iekšā, nu, pamēģina izdzīvot, nedēļ. Bet jautājums bija par neoliberālismu, un par neoliberālismu mēs noteikti redzam valstī būtisku lomu ekonomikas attīstībā. Un tā būtiska loma ir saistībā ar uzkrājumu veidošanu iedzīvotājiem. Jo šobrīd mūsu valsts ir parāda verdzībā, jo valsts aktīvi neatbalsta to, lai iedzīvotājiem sāktu veidoties uzkrājumu. Otra lieta, kur mēs redzam valsts lomu, ir piekļūt kapitālam, ja kādā veidā cilvēki var uzsākt savu darbību. Un tur ar nodokļiem var regulēt jauno uzņēmumu un uzņēmumu izaugsmi. Mēs redzam, ka par inovācijām ir jādomā daudz plašāk nekā šobrīd to dara autums. Tajā brīdī, ja piekļuva kapitāla ir saistīta tikai ar IT biznesu, tad tas neļauj attīstīties nozarēm, kas Latvijā būtu dabīgākas. Inovācijas var būt zaptes, inovācijas var būt jauni zivi konservi, inovācijas var būt dažādas. Un tā ir definīcija, kas ir jānomaina, jo šobrīd tiešām neoliberālisma gaitā ekonometristi vai ne, taisa tur savas kaut kādas zīmējumus, bet viņi nesāk domāt, par ekonomiskas attīstību. Nu, teiksim, ja mums būtu jāsaka, kas ir tā skola ekonomiskā, kurā mēs sevi redzam, ka tā būtu austriešu skola, kura saka, ka cilvēka daba, nevis cipari, bet cilvēka daba tādā pamatziņā ir atbildīga par ekonomisko izaugsmu. Un mums vajag stabilitāti, lai cilvēki ir gatavi eksperimentēt, tas nāk no uzkrājumiem. Ja cilvēkiem nav uzkrājumu, ir bailes, ir burtiski bailes, viņus izdzen ārā no valsts, tad valstī nav ekonomiskās attīstības. Mums vajag finansēt, inovācijas, mums vajag finansēt mēģinājumus, lai cilvēki varētu veidot jaunas, tur nav finansējumu šobrīd. Tas, kā mēs redzam, teiksim, Latvijas ekonomisko situāciju pēc 20 gadiem, mēs redzam, ka Latvijai kā valstī ir jābūt gatavai, lai tie cilvēki, kas ir izbraukuši ārā ar saviem uzkrājumiem, ar saviem kontaktiem, varētu atgriezties un Latvijā dzīvot, Latvijā nodarboties ar uzņēmējdarbību. Tas, kur mēs redzam valsts lomu būtisku, ir eksportspējas attīstībā. Jo šobrīd eksportspēja vispār nav valsts jautājuma. Katrs uzņēmējs Latgalē vai Vidzemē ir atstāts
savā sulā pārdot, kur grib, un tas nav pareizi. Pieņemsim, mums ir Latvijas investīcijas attīstības aģentūra LIA, ja? Viņi būtu principā vispār jāreformē un jānosauc par Latvijas eksporta investīcijas. Mēs jānosauc, bet jāmaina viņas darbības principi. Jo tas notiek otrādāk viss. Investīcijām būtu jābūt pašvaldību jautājumiem, lai pašvaldības cīnās par tiem investoriem. Viņiem ir jābūt pietiekami daudz rīkiem, lai viņi tos investorus var pievilināt, un viņiem jābūt interesei tajos investoros. Līdz ar to pašvaldību budžeta veidošana ir jāmaina, jo šobrīd viņa budžets veidojas tikai no ienākumu, iedzīvotāju ienākumu nodokļa. Uzņēmumu ienākumu nodoklis pašvaldībām vispār ir garām, līdz ar to attīstīt pašvaldībai kaut kādu uzņēmēju darbību nav interesanti. Bet atbildot uz to pamatjautājumu, vai mēs esam neoliberāli? Nē, mēs noteikti neesam neoliberāli. Mēs redzam būtisku ietekmi, kas ir valstī, kas ir valsts atbildība par ekonomiskās dzīves attīstību, un tas tajos pamatvirzienos, tātad uzkrājuma veidošana, tas ir valsts pienākums. Līdz ar to mēs arī nākam ar nekustamā īpašuma nodokļa būtiskiem ir ārzemēs, lai viņi grib pirkt šeit Latvijā īpašumus, lai viņiem nav visu laiku jāmaksā. Tie, kam ir daudz tie īpašumi, piemēram bankām, viņiem vajadzētu uzlikt lielāku nodokli, lai viņi netur un nesēž, lai laiš tirgu apgrozījumā tos uzkrātos atņemtos īpašumus. Tā kā, un tāpēc mēs runājam par saprātīgu nodokļu politiku, un saprātīga nodokļu politika ir saprasta nodokļu politika. Mums ir vajadzīgs laiks runāt ar nozarēm, laiks runāt ar reģioniem, mums ir vajadzīgs laiks skaidrot, un tikai tad tā nodokļu politika būs veiksmīga. Šobrīd, ja mēs darām vienalga, ko mēs noteikti īstermiņā mēs pievērsīsimies neapliekamajam minimumam, jo mūsuprāt, īpaši reģionos neapliekamais minimums ir īstā svira, nevis minimāla darba. Šobrīd ir tā, ka par to, ka nav tie uzkrājumi, un cilvēkiem tā tiešām ir, nav uzkrājumi. Tev nav kaut kāds drošības pilvens pieejams. Tu viņu var dabūt, principā, nu, būsim godīgi, tu var nodzīvot ar vienu algu 20 dienas un tev pietrūkstām 10 dienām līdz tai nākamajai algai. Ko tu dari? Tu taču zini, kura ātro kredītu firma tev iedos pirmo vai 76. Kredītu bez maksas pieņemsim, vai ne? Un tādējādi tev momentā lielāk iekšā tajā mašinērijā iekšā, kur tu jāves uzreiz parādā. Nebanku šie kredītu devēji šobrīd, nu, principā, tas ir viņiem ir ļoti labi. Viņiem ir ļoti labi, kā nekā Andrus Amerikas katru gadu sev izmaksā 400 000 eiro dividendēs no SMS kredīta. Un tajā jautājumā, kas ir piekļuva kapitāla, un faktiski mēs vēlamies attīstīt krājaizdevu sabiedrību kustību. Jo krājaizdevu kooperācija, Jo krājaizdevu sabiedrībām šobrīd lielākā problēma ir otrā līmeņa finansējums. Viņi katrs atsevišķi attīstās, bet viņiem nav otrā līmeņa finansējums pieejams, jo tas jautājums ir nolabēts no... Un viņiem arī nav naudas, kā pieņemsim ātrajiem kredītiem, iebūt būt visos televīzijas kanālos un pieņemsim radiokanālos, kur tev visu laiku bombīja šo informāciju, ka ņem, tagad. Un tas ir baigi forši aizņemties savam bērnam naudu ātrajos kredītos, lai nopirkt viņam skolas summas 1. septembra. Tas ir normāli. Un tā viņi mēģina, tāpēc tas ir normāli, kas tas ir, paņem vienkārši kredītu bērnu, skulsu, tas ir pamats, Un, un 18. novembrī šīs firmas tā aiz lielo kūku, tur pat Kronvalda parkā. Un tas jau notiek normāli. Krājās no mums sadarībā nav naudas, lai reklamētos. Viņas ir, viņas pilda savas funkcijas, bet cilvēki nav informēti, par viņām viņi nezin, ka tādas ir. Viņas ir aptuveni 50 valstī. Pareizi saku. Nu, bet atgriežoties pie Čikāgas skola nav mūsu varona. Šumpēters ir mūsu varona. Un vēl vien piebildu, valstī nav jāiejaucās privātā sektora darbībā. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Pirms ir mēs atkal paņemam Rīgas pašvaldību, un tagad Rīgas pašvaldība Amerikas ar Ušakalu izdomāja tirgos tagad ūdeni. Kādā sakarā? Lai to dara privātais sektors, komerc uzņēmēji. Kāpēc pašvaldībai ir jātirgo ūdens? Es domāju, padalēs. Bija tāda lieta. Un tādas lietas ir daudzās pašvaldībās, kur pašvaldība sāk pildīt privātā sektora darbību. Ok, ir daži pašvaldības, kur nav, nezinu, tur
Labi, tas ir tur par morgiem un tā tālāk. Tās ir izņēmumu lietas kaut kādas, bet viņas ļoti bieži vācās iekšā privātā sektora teritorijā, kur nevajag to darīt. Mūsu uzstādījums ir tāds, ka ļauj privātajiem būt. Privātajiem mazie vidēji uzņēmēji vienu lietu būt no valsts, vienu lietu. Neaiztieciet mūs. Bet man ir tāds tas jautājums, es atvainojos, ka es sēžu. Aiz jums ir vēl viens jautājums, jūs vienkārši neredzat, lai mēs kontrolētu, lai visiem būtu iespēja izteikties. Bet Raimondam bija kaut kas sakāms. Es par neapliekamo skatu minimumu. Kāds var pateikt šeit zālēm, kāpēc tad dažādās valstīs tas neapliekamais minimums ir ļoti dažās. Sākot no 200 eiro, kā pie mums tad tagad pašais vai nulle, un līdz 2000 eiro. Nu, kāds no zāles pieņēmums. Kāds tas... Jā. Atšķirās iekšējums tas koprodukts? Arī, jā. Principā to neapliekamo minimumu nosaka pēc preču un patēriņu indeksa vidējā gadā. Viņa tos nosaka. Nu, pie valsts noteikta attīstības līmenis, kad ekonomiskā. Un izvērtīgi, no kā rodas tad vidējā darba alga? Tas patēriņa grosas, principā. Jā, no kā rodas vidē tad balga? No. Tev bija viens slaids bietu. Saskaita visus iedzīvotāju algas, izdalīties neskaita. Vidējā darba alga pamatā rodas no attiecīga laika periodā, apmēram tas ir 16 mēneši, divu iedzīvotāju ienākuma nodokļu neapliekamo minimumu apmērā. Ja mēs nosakām, piemēram, valstī pašais 700 eiro, mēs nosakām, jā, tad tā ir attiecība, kāda pašais jābūt pie esošām cenām, neapliekamais minimums Latvijā. Un tas 16 mēnešu laikā, nu, 2 gadu laikā mums vidēja alga būs 1400 eiro. Tas ir vienkārši ekonomisks. Mēs jau tagad braucam iekšā pamatojums. Formulā, kādā veidā vajadzētu mērīt un domāt par neapliekamo minimumu, to mēs darīsim sekretariātā, kas nodarbosies ar fiskālās politikas, ar nodokļu politikas jautājumu. Bet aizmugurē bija viens jautājums. Jautājums par jūsu uzstādījumu. Jūs sakat, valsts absolūti neiejaucās biznesā. Es teiktu, tas varbūt kļūdaini šajā brīdī. Un iemesls ir sakojuši, jūs sakat paši, kad nav uzkrājumi. Biznesu sākt jauniem cilvēkiem, kam nav naudas, praktiski neiespēja, jo, nu, lai tu investētu, kaut vai 20 tūkstoši biznesā iekārtās, nu, no kurienes ņemsim no bankas, bet bankas paprast man visu iedod. Artis, varbūt privāti izteicās un jūs pārprotāt, ja teiktu, bet es labprāt paskatīju. Nevajag vispārināt, tieši tāds nevien nomas vispārīs, tad es mēģinātu. Es tikko teicu, ka valstī ir liela loma ekonomikas attīstībā. Tas, ko Artis mēģināja pateikt, ir, ka šobrīd valsts uzņēmumi un īpaši pašvaldību uzņēmumi būtiski konkurē ar privāto sektoru. Un tas, mūsuprāt, ir nepareizi. Mūsuprāt, valstī nebūtu jāpiedalās kā spēlētājiem biznesā. Tas, ka viņiem ir jāatbalsta uzņēmēji, kas ir privātā sektora uzņēmēji, to mēs nenoliedzam un to mēs atzīstam. Līdz ar to jūs pārprotāt, Artus teiktu. Es tāpēc domāju, es tiešām. Rīz precisē, kā jūs skatāties uz tādu gadījumu, ka valsts vai pašvaldība ar savu naudu, kā kapitāla ieguldītājs piedalās privātā uzņēmumā, bet nejaucās biznesa lēmumos ar tiesībām tam īpašniekam, izpirkt tās daļas 10 gadu laikā. Piemēr ir? Nezinu. Es labprāt izstāstīju jautājumu, kas saistās ar principā jaunu Eiropā attīstītu doktrīnu par publisko partnerību, nevis publisko privāto, bet publisko, kas nozīmē, kādām būtu jābūt attiecībām starp, nu, piemēram, Rīgas satiksmi un Rīgas domu. Šobrīd Rīgas satiksme, par Rīgas satiksmi cilvēki domā kā par uzņēmumu, kurš neatkarīgi pieņem savus lēmumus. Šī publisko iepirkumu doktrīna un tā viņa paredz, ka par sabiedrisko naudu, publisko naudu domā nevis kā par atsevišķu uzņēmumu, bet gan kā domes apakšstruktūru. Līdz ar to visi strateģiskie lēmumi tiek pieņemti domē,
es jums izstāstu to maiņu domāšanā, kas šobrīd notiek Eiropas Savienībā, un mums tas ir jādara. Ir 2014. Gadā ir Eiropas Savienības iepirkumu noteikumi definēti, kuros ir aprakstīts šīs attiecības. Pagājušajā gadā uz Rīgas, šis bija ielikts mūsu programmas kā punkts uz Rīgas vēlēšanā, bet cilvēki nesaprot, viņi nezin, ka faktiski šī būtiskā maiņa, kādā veidā tiek sniegta sabiedriskie pakalpojumi un kādā veidā domāt par sabiedrisko pakalpojumu sniegšanu, ka tā jau šobrīd Eiropā notiek, bet jūs jautājums, vai valsts var likt iekšā kaut kādā privātā, es neredzu, kā tas varētu notikt, jo manuprāt, tā ir šmaukšanās. Tajā brīdī, kad nodokļu maksātāja naudu samaksā, lai kāds priekš sevis varētu uztaisīt uzņēmumu, ja tas uzņēmums aiziet pa burbulu, nodokļu maksātāja nauda ir pazudusi. Un tajā brīdī jūs sakiet, ja tas uzņēmums sāk pelnīt, tad to peļņu izmanto, lai izmaksātu tos nodokļu maksātājus, manuprāt, tas nav pareizi, jo cilvēkam, kas iet uzņēmējdarbībā, ir jāuzņemas visas. Es vienkārši gribētu šeit mazliet neapstrīdēt, bet paskaidrot, ka publiskā savstarpējā partnerība starp valsts vai pašvaldību un privāto biznesu ir tāds nozars, kur privātais, lai kā viņš gribētu, viņš ar savu kapitālu turpat nevar ieiet iekšā bez valsts atbalsta un valsts palīdzības. Paņemsim to pašu Latvenergo. Tas ir valsts uzņēmums. Viņam vajadzētu strādāt sabiedrības interesēs. Viņa peļņa ir milzīga. Ja vajadzētu būvēt vienu hidroelektrostaciju, un tur vajadzētu ieguldīt naudu, un tagad Latvenergo pasaka tā, mierīgi, privātais ar to var nodarboties. Mēs pareiķinājām, lai privātais tur ieguldītu savu kapitālu, viņa atpelnīšana būtu vairāk kā 100 gadu. Ja valsts ieliek tur savu kapitālu un kopēja publisko partnerību ar privāto, atpelnīšana būtu 23-24 gadi. Tātad, kāpēc gan valsts, kura pārvalda nodokļu maksātāju naudu, nedrīkst ieguldīt valsts uzņēmumos, jo tas ir papildus ienākumi sabiedrībai, un tajā pašā laikā valstī nav jājaucās mazā biznesā iekšā, kur uzņēmējs ir spējīgs privātais pats vadīt šos procesus. Otra lieta ir tāda, sākums starts, ja valsts palīdz uzņēmējām attīstīt kādu interesantu projektu un iespējams, ka pēc 5-10 gadiem valsts var savas daļas pārdot šiem uzņēmējām, visi kārtībā. Bet Latvija, kas atrodas ļoti smagā situācijā, viņa bez valsts atbalsta šādā veidā nespēs pacelties. Un ja mēs runājam par mikro uzņēmumiem, kuri varbūt var ušūt smuks, spogs, trīs meitenes sanākt kopā, tas nekāds lielais pienesums Latvijas ekonomikai nebūs. Šeit ir jāskatās par lieliem makro projektiem, kurus var kopā privātais ar valsts realizēt. Pēc tam, protams, valsts var arī no tā attiekt. Tur ir tie dažādi zvēri. Viens ir publiskais publiskā partnerība, viens ir publiskā privātā partnerība. Mēs nesakam, ka valstī ir jāatsakās no publiskās privātās partnerības. To mēs nevienā brīdī neesam teikuši. Tas, ko mēs sakam, ir, ka publiskā partnerība ir jāmaina pārvaldības modelis. Un tad, ja to maina, tas attiektos arī uz Latvenergo. Jo tad politiķi lemtu par to, kādā veidā, cik maksās algas uzņēmuma vadītāji. Tad politiķi uzņemtos atbildību un lemtu, kādā veidā valstī piederošs uzņēmums, jeb pašvaldībai piederošs uzņēmums, domā par investīcijām. Un viņi uzņemtos to atbildību. Ja viņi salaiž kaut ko dēlī, viņus padzem. Un tā ir publiskā partnerība. Publiskā privātā partnerība varētu būt interesants modelis, un tur ir daudz dažādas lietas. Šobrīd tas, es nezinu pārāk daudz veiksmīgu stāstu par publisko privātā. Parasti ir tā, ka Latvenergo mēģina, viņi tā, tas tā padās kā teātriem ir, ka teātris, visi profesionālie teātri,
pieder valstī, valsts ir atbildīga par viņiem. Un viņi pārdod biļetes un aktieriem algas maksā nodokļu maksātāji. Plus viņi nomaksā savām biļetēm arī komunālas maksājumus par elektrību, par siltumu. Jā, līdz ar to viņi iespējams, un tā ir taisnība, viņi dabū un uzkrājumu kaut kādu gadu beigās. Tad kultūras ministrija pieņem lēmumu, vai šīs dividendes izmaksāt vai neizmaksāt. Tāpat ir Latvijas Energo, kad viņi grib, viņi paņem un saka, jā, mēs šitās, te, cik tu tagad ir tās dividendes, mums 40 miljoniem, tas neatrast. Tas bija pagājuši. Bet, runībā, tagad maksāsim ārā vai tagad nemaksāsim? Gribu, negribu. Tad kā viņi izdomās? Un patiesībā tā ir tā kā valsts valstī. Un tad tas nav pareizi. Par to ir runa, jo tas tā kā, tā ir nu, tā kā valsts uzņēmums. Un te ir jautājums, kam pieder valsts? Tautē. Latvijas valsts tautē, tā ir. Bet atgriežoties, ka tā Putna lidojuma skatība, tātad mūs interesē eksports. Un mēs sakam, ka valstī ir ļoti aktīva loma eksporta. Mūs interesē piekļuva kapitāli. Mēs sakam, ka piekļuva kapitālam ir jāveido uz kooperācijas pamatiem. Mēs atbalstīsim krājies devas sabiedrības. Un mēs ierobežosim to, kas veido nabadzību, parādu jūgu, mēs ierobežosim ātros nebanku aizdevējus. Mums interesē inovācijas. Līdz ar to valsts nauda ir jāiet inovācijās plašāk definēt. Un tas viss ir politiķu darbs. To plašāko definīciju inovācijām ir vienkārši nomaina definīcija, un tur nauda ir pieejama ne tikai IT, bet arī tradicionālām Latvijas nozarēm. Nu, mums ir nepieciešami izglītoti cilvēki, tāpēc mēs gribam taisīt augstskolu reformu. Un šie ir tie stāsti, kur visur valstī ir jāpiedalās, lai ekonomiku attīstītu. Un par nodokļu reformu tādu mēs sakam, ka ir jābūt dārzniekam. Un tas dārznieks būs nodokļu politikas sekretariāts. Mēs arī gribam izveidot vienu sekretariātu valsts uzņēmumu, jo šobrīd tie valsts uzņēmumi ir barotuves katrā ministrijā. Mēs gribam visus viņus vienā vietā pārvaldītus pēc vieniem un tiem pašiem saprātīgiem principiem. Un pēc tam, pēc diviem gadiem ar pusi, mēs gribam iet iekšā pašvaldībās. Jo šogad mūs ievēlēja 7 pašvaldībās, nākamreiz mēs gribam būt visās. Ir tāds labs piemērs. Es vakar uz kīnā un skatījos Mission Impossible un neiespējamo misiju. Un tur latvieši ir uzbūvējuši vēja tuneli Tomam Krūzam. Varbūt jūs esat redzējuši kaut kāds dokumentāls. Paskatieties YouTube, atrodiet aerodījumu Mission Impossible, noskatieties baigais lepnums. Jo reāli mūsu leitīm bāliliņi ir uztaisījuši pasaulē lielāko vēja tuneli. Nekad mūžā nekas tāds nav bijis, un viņi ir, nu karaļi tagad. Karaļi, viņi nosaka likumus, jo viņiem arī nav konkurenti, jo tās smadzenes, nu, viņiem ir nu, autentiski un patentēts tas viss, un tas ir viņu. Latvijas aerodījumi, bet tad, kad viņš, tas saimnieks, sāk šo te savu aerodījumu padarīšanu Siguldā uz Siguldu braucot, ja? Tad viņam valsts neko nepalīdzēja. Viņš pats apķērīgs būdams saķīlēja mājas iekšā, savējās un tā tālāk un dabūja to pirmo naudu iekšā. Tad viņus uzaicināja uz apvienotiem Arābu Emirātiem Lijā laikam. Ja? Tas bija atkal Ozola kungs, ja? Reizniecis Ozolas vīrs, ja? Latvijas investīcijas attīstības aģentūra. Noprezentēt Latviju tur tajā mūsu eksporta pilnīgi jūcīgajā angārā, kurš izmaksā cikus miljonus, es nezinu tur. Nu, kur tikai mēs rādām savu valsti ārzemniekiem, vai nekur, principā, par ļoti normālu acis naudu atpakaļ. Nu, tas arī viss jau uzbūvēja uz nedēļu, un tad jau nost, un tās tāmas ir vienkārši gaisā skrējošas. Un tur viņš uzlika savu šo te veidu. Un to neviens nekad nebija redzējis, tas bija vispār Expo lieliskākais vispār performants, kā vispār ir bijusi vēsturē, jo cilvēki nebija redzējuši lidojuši stāvot uz vietas cilvēciņus. Tagad, kad mēs paskatāmies, ka Toms Krūs vai ne, filmējās un viņi tā kā visi ir tā kā strādājuši šajā partnerībā, un mēs esam baigi lepnie, jā. Un kultūras ministre un
kā viņiem vārds, mūrniece, kas ir saimnes priekšsēdētāja, vai ne? Nu, baigie patrioti priekšņā, tā kā vajadzēja palīdzēt, tad nē, bet tā kā viņiem ir labi, tā kā viņi ir karaļi, tad viņi uzreiz ēnā, o, jā, mēs esam latvieši, mēs, tā kā vajadzēja tam nepalīdzēt. Un tā ir ļoti daudzās, tā ir par tām sukādēm, kas jāpas Latvijas vieta, tāpēc tīt mēs šur, mēs runāsim dalītās par eksportu. Tā ir tās pats ir draugiem no vērtīgus un pasākums, kāpēc viņi Amerikā sāk tur printēt savas krūzes un tā tālāk. Šeit atstājot tikai pašu bāzes staciju tā kā saviem darbiniekiem. Tādi nosaukumi šo te startupu veiksmīgo piemēri ir daudz. Bet tad, kad tev baidzēja palīdzēt, nu kā valstī, kad baidzēja šo te sponsoršību, kaut kādu naudiņu iepludināt iekšā, tad atvainojiet, paldies uz redzēšanos, sorry, atvainojiet, mums tad novikumā jums rīkojums, atvainojiet, jums, nu jūs atnākat nākamgad, ja? Es par nodokļiem vēl tur paturpināšu. Tātad pasaulē pastāv divas nodokļu sistēmas, tas anglosakšu un skandināvu. Šis labs piemērs. Jā, tad, tā ir ASV, Īrija, skat Lielbritānija, viņiem ir zemi nodokļa kopēja. Un arī tad arī sociālās garantijas viņiem tā kā ir viduvējības. Un otrā nodokļu sistēma ir skandināvu. Lieli nodokļi un maksimālās sociālās garantijas. Veselības aprūpa pa brīvu, izglītība pa brīvu, un ja tev zemi ienākumi pat apkopšanās darbiem dzīvokļi, arī skat apmaksās, ka tev no darba algas iet projām. Jā, un vēl ir trešā nodokļu sistēma Latvijas. Augstie nodokļi un minimālās sociālās garantijas vai simboliskās. Un, piemēram, arī Dānijā, jā, tas par to iedzīvotāju ienākumu, tas nodokļu likmi. Dānijā iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmi 5%. Un tad arī neatliekamais minimums viņiem arī ir maz 470 eiro. Un tad mums tā kā valstī jāizvēlas kāds variants pie šī brīža nodokļu sistēmas. Mums veselības aprūpē jābūt pilnīgi pa brīvu. Izglītības nu, sistēma arī pa brīvu, skatīt, jābūt. Nu, tā sistēma, ko skat, te teicā, nu, atis mums ir jāizvērtē esošā, jāņem, skat, labākās pasaules zināšanas un tradīcijas un ieviešēt labāko nodokļu sistēmu. Paldies. Zīdzis tik ļoti grib runāt, viņam divi mikrofoni! Jā, man sāca Vidžs Šmits, man dzīves pieredze ir daudz gads būt diplomātam. No 97. Līdz 2004. Kad iestājāmies Eiropas Savienībā. Un tad es sapratu, ka nē, viss pieredzējums ir nopriekš manī. Tad es sāku nodarboties ar uzņēmēju interešu pārstāvību būgām Latvijā, gan ārvalstīs. Zivrūpniecība visilgāk, pārtikas rūpniecība arī un dažādi citi vēl arī lietas, ko es esmu aizstāvies. Bet es zinu, ka pašam grūti celt valsti augšā. Tas ir skaidrs, tāpēc es pacēlušu tavā vietā. Vidzis Šmits. Tas ir Džeks, kurš ir novabējis Latvijas intereses Eiropā, un mēs esam vienīgā valsts Eiropā, kura drīkst savu šprote, savus kūpiņojumus ar attiecīgo benzopērēnu līmeni eksportēt uz citām valstīm. Pateicoties, šim te cilvēkam! Un tagad ir stāsta tālāk. Labas, paldies! Es tur biju noņemot, bet... Divas lietas tev vēl pateikt. Sendīšos īs, viens ir par šo te eksportu atbalstu un ko valsts var darīt. Un investīcijām, un par Latvijas attīstību aģentūru divus vārdus. Diemžēl tas, ko es redzu, un ja uzņēmēji, tie, kas ir kaut kad braukuši viņiem kopā, vienu dienu atklāt runās, kā gāja Ķīnā, piemēram, Latvijas dienās, un kā tam jēgvis. Šodien Lijā ir kļuvis, jau pēdējos nevis kļuvis, 10 gadus, 15 gadus. Tā ir valdības PR aģentūra, kas brauc, kas uzorganizē pasākumu ministram, vienalga kurā pasaules vietā, gudrākais, kas ir izdomāts Latvijas dienas, ja, kurās, principā, tas ir selfiju pasākums un kameras, ja, un pēc tam kunga aizbrauc un latviešu dienas var beigties. Ja. Un no tā nav neviens nekad kaut ko sācis vai turpinājis eksportēt. Ja mēs būsim godīgi, tas ir tā. Ko es sapratu, kas būtu jādara, un tas ir, mēs bieži sakam, mums vajag investors, bet mēs bieži vien jaucam, kas ir investors un kas ir uzņēmumi pārņēmējs.
mums vajag tādas investīcijas, kas, kā atsteicis, kas veicina eksportu. Mums vajag tādas investīcijas, es došu vienkārši vienu piemēru, ko mēs darīsim savādāk attiecībā uz investīciju piesaistību, pēc tam vispār sāksim darīt. Mums šobrīd ir mana pati pārstāvētā nozara viena no dēļ eksporta liegumus Krieviju. Šobrīd iet caur rūtiem laikiem, bet tie laiki ir pozitīvi tādā ziņā, ka notiek uzņēmuma koncentrācija, un mēs pēc pāris gadiem būsim daudz stiprāk nekā pirmstās Krievijas visu, un ļoti labi, ka tas tirgus globālā ir ciet godīgs, ar ko mēs būtu nokļuši lielākās problēmās. Bet, ko mēs varam teikt, mēs staigājām uz zemgobas ministriju, mēs gājām citur un stāstījām par iespējām. Tas pēc tam ir kā pret mūsu interesēm. Šobrīd, kad Latvijas malo ļoti daudz uzņēmumi, kas praktiski ir aizdājušies siet, bet tur ir ļoti labi infrastruktūras aizmetņi. Saldētos un tā tālāk. Paralēli, Skandināvi šobrīd meklē, kur nosēsties Eiropā. Viņiem ir pat dārgu uzturēt ražošanu Zviedrijā, Dānijā un citur. Viņi meklējās, un īstenā par mums neko nezinu. Trešā lieta, mums ir joprojām Eiropas līdzekļi, mums ir zirsniecības fonds ar milzīgiem līdzekļiem, ar kuriem varētu pilnāt šo Skandināvu šeit un ražot šeit. Bet mums nav neviens, kas ar to Latvijā nodarbojās. Un tas ir tas, kas būtu investīcijas aģentūras uzdevums, jo tas, nu, labi, es gadāk nestāstīšu. Otra lieta, ko Artos man iepazīstināja, mēs runājam par eksportu. Mums jāsaprot, ka mūs neviens nekur negaida. Visur, kur mēs mēģinām ieiet, kāds jau ir priekšā. Tur ir slaktiņš, lai tu ieiet tajā plauktā vai kaut ko pārdot. Un visas normālas valstis un viņu valdības savējos aizstāv ar visām iespējamām metodēm. Patiesībā mēs esam uzņēmēji, kas eksportē, mēs esam atstāti vien ļoti lielā mērā. Es nerunāšu par to, ka mums tur kāds kaut kur palīdzēt ievies, bet pat tad, kad notiek vienkārši klāji totāli uzbrukumi, ja, Latvijas interesē. Un te mums nav tālu jāmeklē. Mažēja krēņas lietas. Ja. Tagad Vinkevičs saka, ka tas, ka viņš 10 gadus bija demontēts un tagad ir ielikt simboliskais posms, tas ir ārlietu ministrijas nopelns. Tas ir nožēlojami. Mēs 10 gadus neko nedarījām, un tas, ka kāds ielicis tagad sliedi, mums noveicās. Jo poļa kompānija, kam piedara mažreit nafta, nevis Latvijas valsts, iesūdzēja Lietuvu Eiropas komisijai un vinnēja. Un tā seks būs, ka tās sliedes varbūt ir uzlikts kāds. Jautājums kādu platumu. Lietuvieši uzlikt ar Eiropas. Un tad mums būs jāpaliek savējās. Cita lieta, nu, Dāņi savulaik mums gribēja atņemt. Baltijas jūras resursu. Ja. Mēs citāmies vien paši. Ko es varu pateikt? Un nav jāizdomā vēl spēc. Katrai sevi... Es šobrīd vienmēr esmu cīņā. Tiešā cīņā ar Norvēģiju, kurai blakām stāv Krievija, es esmu dzirdējuši par tādu krabju zvejas gadījumu Bāriņas jūrā. Un es tikai varu apskaust, kā Norvēģi sagrupējās visi no mazākā ierēņa, uz augstākās tiesas senatoru, lai to savu lietu, lai cik viņi būtu pretēji celtoliskām tiesībām izsistu cauri. Un tas ir ļoti skaidrs, kas jādara, tur nav nekāda velospēļa jāizgudro. Mums vajadzētu vienkārši, Francijā, piemēram, ir augstskola, augstākā mācība iestāde ar nosaukumu ekonomiskā karpskola, kur sagatavo ierēģus un privātās kompānijās strādājuši savu, kā šajā ekonomiskā kariņā sistēs. Viņu cilvēki ir visur apkārt ranču valdībai. Viņi nebūtu no labākiem. Mēs zinām, ir cits labāks valsts. Izpratnē, tas, ko es redzu, ja mēs runājam par eksportu, ka mums ir premjers, kas saprot eksportu nozīmi, kas spēj atšķirt investīcijas no uzņēmuma pārņemšanu, un kurš spēj sev izveidot komandu, kas spēj izbert tās mūsu intereses ārējā ekonomikā ieraudzību, izstrādā stratēģiju, kā viņas aizstāvēt un sistiet. Es došu vienu piemēru, ko starp citu, tam vēl nekāds sakars ar Trumpu, to Bills Clintons ievies 90. Gadu sākumā, kad padomju saimnība bija sabrukusi un vajadzēja, kā saka, jaunus izaicinājumus amerikāņiem, un viņi teica, ok, ar tādu pašu teiksmi, ka augstajā karā tagad katrs par savām ekonomiskajām interesēm, valsts kā uzņēmums, par kuru te apsmējas Čēli, ir tikai nokopēts no Clinton paziņojuma Little Rock Summitā.
Un, piemēram, mums nevajag, mēs nebūsim nekad Amerikā, bet Amerikā ir ļoti vienkārši. Amerikā, ja Amerikas interesi pārsniec 2 miljārus dolārus, vai nu Boeing cīnās ar kādu citu kompāniju iepirkumā vai savādāk, automātiski izveidota kara telpa, kur nācijas labāk jau varētu nonākt lejā un visu kopā saliek, kā viņi to kontraktu dabūt. Mums nevajag 2 miljārus, mums vajag daudz mazāk. Tas, tas, par ko es iestāšos, tas, par ko arī mūsu partija iestās. Mēs to kas ir kas, who is who. Es jums jautājums, vai tu likās? Jūs jautājums būs, Dmitrija nāc lūdzu šurp un Maksim nāc lūdzu šurp. Jums noteikti ir ko piedalst par šo te. Katrs par sevi pastāstiet, kas jūs esat, ko jūs darat, jums ir savu pieredzi, kas notiekās, lai nav tā tikai, kad nu, mēs runājam un neko patiesībā nezinām. Šepaņiem man īpa pamierīt, bet tev bija, jums bija jautājums, jums tīdziņa jautājums tieši bija. Jā, lūdzu, bet skaļi tā, lai var dzirdēt. Šmita kungs, jūs teicāt, ka jūs strādājat ārlietu ministrijā. Kāda jūsu pozīcija, partijas pozīcija pret ārlietu ministrijas darbības? Cik viņa atbalsts Latvijas intereses? Pa kādām intereses cīnās arī Kēviču un ministrijā? Tas ir tāds skečī jautājums. Nē, jautājums ir okay, es pastāstīšu, kā es to redzu vienu, un es vienās prātā viens piemērs, un es uzskatu, ka kopš tiem laikiem vienīgais laiks, kad mums Latvijas karogs ar ekonomiskās un savādākās interesēs ir augstu plivojas sarkanbaltsarkanais mastā ārlietās. Tas bija vairs Rīgas Freibergs laiks. Es arī strādāju tajā laikā ārlietu dienestā. Manuprāt, pēc tam mēs esam nodvilkuši sarkanbaltsarkanu, uzvilkuši balto. Ir kā kāda kauja ar baltu, ko varēja svinēt. Es redzu, ka ārlietās kopumā nevi valsts prezidenta vēlo. Tas mums būs ļoti svarīgs jautājums. Vismaz censties pietuvotos vairs Rīgas Freibergs līmenim. Es vienu lietu izstāstīšu no savas pieredzes. Kā ir jāpārstāv valsts no vairs Rīgas Freibergs, ko es redzēju. Viņi bija nesen kļūst ar prezidentu. Rīgā ieradās Žaks Širaks, pirmo reizi. Žaks Širaks. Žaks Širaks. Es domāju, ka Šiks Širaks. Un toreiz Baklavas jautājums ar mūsu vēstniecības ēkām, kuras tika padomu laikā, okupācijas laikā atdodas Krievijai, un kuras Krievija nedod apakaļ. Un bija vienošanās, ka Franču mums samaksā ar naudu mums un lietuviešiem, jo nevarēja izdzīt Krievijā ārā, Igaunijā ēka bija gājis un novembrotēja, tas bija cits stāsts. Bija vienošanās, un Žaks Širaks nevajag atbraukt, kamēr vienošanās nebija vienošanās, nu, panākt, un tad viņš atbrauc viņu parakstīt. Un viņš iedomājoties, ka viņš atbrauc uz kaut kādu tādu, nu... Miestu? Sāktu uzrunu, es pie tā galda biju, ka jau kā referents Francijas ārlietu ministrijā. Viņš sāka tā teikumu, kā jūs ziniet, prezidents Kunze, Francijai nebija nekādas juridiskas atbildības, mēs varējām to arī nedarīt, bet tā kā mēs esam tā liela morāla nācija, ja? Mēs jums citā, nu, to naudiņu iedos. Un tad arī viņi pēcmēja, ka Širakam nākošā minūte bija trakākā dzīvē ilgā laikā. Jo Vaira runā ļoti labi franciski. Viņa, tas ir stidīgs jautājums, kurš runā labāk Širaks ar Vairas. Nē, es nejokoju, jo viņa savu franču valodu nācijās Marokām Kanādā, un tur ir daudz, viņi saklabājusies daudz orģinālāk nekā Francijai mainoties laikam. Un viņa Širakam teiks tā, ka ja es jūs pareizi sapratu, un tad, kā franču saka, un pick up on say, ja? tad šī vizīte ir beigusies. Un es gaidu apakaļ atslēgas no Parīzes mēra, kādas bičējas tagad ierakstīts. Iestājās navas pusmus, man liekas, mums ārlietu dienas gan izvērt, nu, zaudēja samaņu pie galva. Širaks ilo gaisu un teica, ne, jūs man nepareiz sapratāt, bet es laikam kaut kā ļoti, neteiksim, izteicos. Un tad, kad es mums 20 centās nogūt apakaļ, nu, jo padziņas no vizītes neviens vēl nav. Un tad vēl ir tā, nu jau pietiks. Ko es vēl pateikt, un kopš tās tikšanās reizes, Latvijas, Francijas attiecības prezidenta līmenī nekad tās nav bijušas, domāju, nebūt. Visur, kur mums kaut kur Franciju vajadzēja, Freibergai vajadzēja tikai, kā saka, pieklauvēt un tika atvērts, jo Širaks norespektēja viņu, nu, kā personību. Un es atzvos, ka viņš piegāja pie savu vēstnieku pēc šīs situācijas un teica, viņš tās maziņš bija, Širaks garš, viņš pieiet un saka, tu, kāpēc tu man nepateici, ar ko man būs darīšana? Man pasimoja, ka es saku. Tas ir tas, ko es saprotu rāvietām, tas, ko es saprotu ar savas valsts aizstāvēšanu. Mums vismaz jācenšās, varbūt, ka nevar, bet dabūt to Latvijas Freibergs līmenī. Bet
tad Rinkēvičs jautājums atbildēja? Nē. Neatbildēja. Es domāju, ka es atbildēju, ja tu padomās, ko es teicu. Pilsonis man interesē, kāda ir tās ekonomika, ko ārlietu ministrija dara, lai dabūtu investīciju. Šobrīd viņa blokē investīciju. Viņa neko nedara. Nē, viņa blokē. Nu labi, tā ir viņa blokē investīcijas. Nu. Un to mēs redzam ir pierādījumi. Ar ko es pats saskaros? Bija projekts. Amerikāņi 21 Century plānoja Rīgā būvēt kinostudiju. 200 miljoni investīcijas. Jā. Un tas varas līmenī, ne ārlietu, ne kultūru, nevienu neinteresē. Kinostudija, nu vispār, ir kinostudija backgrounds, pietiekoši labs. Te ir 2-3 tūkstoši darba vietu. Ļoti labi aktīvi. Un tas nevienam nebija vajadzīgs. Tāpat ar pārējām investīcijām. Tas, nu, 2-3 pieci gadi atpūt. Bet tur ir tā problēma, ka mums tā ministriem kļūst ierēģi. Mums tā ministriem kļūst ierēģi, un Rinkevičs varbūt nav mums tik ļauns, viņš vienkārši nesaprot, kas tas ir aizstāvēt privātus uzņēmējus, aizstāvēt ekonomiskās intereses. Viņam tas ir svešs. Tas ir svešs, tāpēc, ka 2001. Gadā Rinkevičs kungs sāk strādāt ārlietu ministrijā, un viņam uzkrājums bija 10 000 dolāri. 2018. Gadā, tagad, kad viņš nodevas deklarāciju, viņam uzkrājums ir 306 000 eiro. Un tagad viņam jautā, kādā veidā viņš uzskatīja 306 000 eiro, viņš atbildēja, pēc kāds bija manas dzīvojums? Cienītā partija, cienītā partija. Saprotiet, tas nozīmē to, ka... Cienītskums, es domāju, ka jūs bišķiņ mānaties par 21st Century Fox Latvijā. Neticu, tāpēc, kad es būtu 100 punktu savam mantienām, vēl tiek dzirdējis. Neticu, jūs tagad te kaut kādu fantasmagoriju runājat. Varbūt tā ir taisnība, bet tad varbūt tas ir kaut kādā, jūs kaut kādā mazā kūpiņā vai neko, es neko nezinu, bet nu, neticu. Bet es... Jā, es tieši tā, Dmitrij, Maks, uzru. Tā, Vladislavs Dmitrijs Lukašenovs, uzņēmējs, privāta kapitāla investors, jaunu uzņēmumu investors Latvijā. Es tiešā vai pastarpinātā veidā esmu veicinājis gandrīz 500 jaunu darba vietu radīšanu. Un man ir biznesa un finanšu intereses 7 pasaules valstīs. Es esmu arī apceļojies gandrīz 60 valstis, un tāpēc, teiksim, esmu atnesis uz partiju arī, teiksim, savu starptautisko pieredzi un redzējumu ekonomikai, finansēm un arī nodokļu sistēmai. Es bišķiņ iedziļināšos tajā tēmā, kas tika pieminēta par nodokļu reformām, par Singapūru. 60. Gados Singapūra bija, principā, tāda pat stāvoklī, kā tagad esam mēs. Viņi tikko izcīnīja savu neatkarību, un viņiem vispār pietrūka vīzijas, kur kustēties un ko darīt nākotnē. Tas bija vienkārši mazā sala, kura nezināja, kur tālāk vispār, kur viņai jāvirzās, kādā virzienā. Un tur bija korupcija, tur bija klāni, tur bija politiskais kartelis, kas sastāvīja no oligārhi un no triādas, tas ir vietēja ķīniešu mafija. Tad viņi nu, tad pie varas atnāca Lee Kuan Yew un pateica, ka mums ir vīzija. Un tieši tos, tieši tas, par ko runāja Atis, par to, ka viņi izveida no paša sākuma, viņi saka reformēt valsts par valdi, viņi krasi samazināja ierēģņus, viņi izveidoja profesionālu ierēģņu komandu, samazināja ministriju skaitu, un tad viņi pateica, ka mēs tagad sākam diskusiju ar tautu un ar lielām starptautiskām korporācijām par nodokļiem. Viņi mums pat vēl ātrāk ir termiņi, Singapūra paņem 5 gadus tam konsultācijām, lai izveidot nodokļu sistēmu. Viņi saprata, ka tiklīdz viņi izkauj korupciju, tiklīdz viņi dabū nost to politisko karteli, viņiem sākās, tā teiksim tā, demokrātija ar Singapūras garšu, ja? Ka valsts neiejaucās privātā darbībā, bet viņš atbalsta uzņēmi darbību un nodrošina, ka Singapūra ir konkurētspējīga valsts, valsts ir konkurētspējīga pasaules ekonomikas ietvaros. Viņi saprata arī tādu faktu, ka cik nu nebūtu jaunu uzņēmumu, cik nu nebūtu vietējo gudro uzņēmu un inovatoru, bet tāpat viņi nevarēs izveidot tik daudz darba vietas, lai pietiktu tam ekonomikas uzrāvienam. Ko viņi saka darīt? Viņi saka uzrunāt lielākas pasaules korporācijas, lai viņi veidotu savus reģionālos centrus, lai viņi veidotu darba vietas ražošanas Singapūrā. Viņi vienkārši varēja pasniegt to, ka mēs esam tas centrs Āzijā, kur nāciet pie mums, mums ir laba nodokļu sistēma, mums ir tas, mums ir labs darba spēks, mums viss ir labi, nāciet pie mums. Un viņi bija atnākuši. Un tagad mēs redzam, ka 40 gadu laikā Singapūrā, kas bija kodols, bija tie lielās korporācijas, kas izveidoja savas filiāles un savas ražotnes, tas viss apauga ar ekosistēmu.
valstī parādījies nauda, un arī privāti investori tagad saprot, ka Made in Singapore tas ir zīmols. Un ja parādās jaunu uzņēmumu startups Singapūrā, uzreiz venture capitalists no visas pasaules investē Singapūra startupā, jo tas ir zīmols. Made in Singapore, created in Singapore, invented in Singapore ir zīmols. To pati vīziju nav tikai Singapūra. Piemēram, 13. Gads es biju Ruandā, Kigali, galvas pilsēta. 90 gadus atpakaļ tur bija genocīds, tur bija slaktiņš, reāls slaktiņš, nogalināt 1,3 miljonu iedzīvotāji. Atnāca prezidents un pateica, varbūt mēs tagad nodarbosimies ar ekonomiku. Visi pārietie cilts vadoņi, tās viņa Tutsi un Hutu, divas cilts, kuri karoja savā starpā vēl kopš Berģi okupācijas laika, pateica, nu nafik mums tas ir vajadzīgs. Viņš taču tā tiesa ir tik forši, ka viņi karo, mēs pelnam naudu. Nu arī tāda, teiksim, situācija. Un viņš pateica, ka tiklīdz viņi pārstās karot, viņi virsīsies pret mums. Jo viņiem apniks tas, ka viņi karo, un viņi apniks tas, ka mēs uz viņiem pelnam. Ko viņi izdarīja? Viņi arī izdarīja viņi izdarīja savu vīziju. Mēs kļūstam par Afrikas Singapūru. Samazināja nodokļus, izkaroja to politisko kartelu un tos cilts karteļus, un tagad, easy of doing business reitingos, Ruanda ir valsts, kur ir otrā Afrikā un ir jau apsteigusi Krieviju, Latviju un vispārējos tiksim, pasaules reitingā. Ja? Es biju, teiksim, tāpat Kigali, es nevaru noticēt. Es vienkārši baidījos braukt iekšā valstī un saprot, ka Kigali izskatās smukāk nekā 90% teiksim, Baltijas pilsēta. Viņam tiešām ir attīstība, un tās pašās lielās pasaules korporācijas nāk pie viņa, lai tās ir vietējās Afrikas reģionālos centrus, ražotnes, darba vietas. Un līdz ar to 14. Gadā man parādījies jautājums, kāpēc mēs to nevaram. Kāpēc viņi var Singapūra, var Ruanda, var Čīlī, var mēs nevaram. Vienīgie, kuri nevar. Es biju, teiksim, aizsūtījis sūņus neoficiālos, teiksim, tagadējiem, un kad joprojām ir pie varas valdībai, viņi pateica, mēs neredzam tur savu personīgu labumu. Mums ir jāreformē valsts pārvaldi, mums ir jāreformē nodokļu sistēma, mums ir jāreformē tiesvedība, un mums ir jāatskaitās to korporāciju priekšā arī par, teiksim, par tiem visiem reformām. Tas reformām ir jābūt reālam, nevis vienkārši, teiksim, fiktīvām uz papīriem. Visai statistikai, IKP un tad ir jābūt reālai. Viņi vienkārši pateica, ka mums tas nav interesanti. Es aizbraucu uz Lietuvu, uz vienu Baltijas, teiksim, uzņēmējdarbības fórumu un prezentēju tieši to pati vīziju ar mērķi apvienot visas Baltijas valsts kopumā. Viņi pateica, ne, nu tā, labi, jā, uzstājies, labi, paldies. Un Lietuvā es tagad redzu, tikko izlasīju Lietuvas Delfu versijā, ka viņi ir izveidojuši Investing Lithuania aģentūru. Viņiem jau ir piesaistīti gadu laikā 300 miljoni. Continental, Vācu autokomplektu ražotājs, būvē rūpnīcu, Hella, apgaismes sistēmas, ražo rūpnīcu Kaunjā, šitētē Klaipēdā, Amerikas medicīnas iekārtu ražotājs. Divi ražotāji no Ķīnas, trīs no Dienvidkorejas. Viņi brauc uz Lietuvu un viņi tur būvēs rūpnīcas, tagad jau ir ieguldījis 300 miljoni. Un man bija tāds teiksim, tīri amerikanisks piedod par rupjiem, what the fuck, ja? Kāpēc viņi brauc uz turieni, kāpēc viņi nebrauc pie mums. Un atbilde ir ļoti vienkārša. Pēc nodokļu reformas, pēc tiesvedības sistēmu reformas, es varu uzņemties, teiksim, to atbildību, lai tiešām izveidot struktūru, kas apceļos pasauli, un reklamēs Latviju kā to vietu, kur globālās korporācijas vai veidot ražotnes, kur viņi var veidot savas reģionālas filiāles, un kur viņi tiešām varētu attīstīties pārdomātā un drošā vidē, jo tas arī ir eksports. Jo pasaules korporācijām nav vajadzīgs ne lijā, nekas tur atbalsts. Viņi jau zina, kur viņi eksportē. Tas ir tīrā veidā eksports. Tas nav tās investīcijas, kas pašlaik atnāk. Viņi atnāk, lai, teiksim, slauktu Latvijas patērētāju. Viņi atnāk, viņi sapelna te naudu un izved to naudu. Viņi nāk ar tieši otrādi. Ja vide ir pārdomāta, viņi neies prom, kā tagad bija izskanējis piemērs. Ja vide, nodokļu vide, ja tiesvedības vide ir pārdomāta, tāpat kā Singapūrā, viņi neies prom. Viņi paliks un attīstīsies tepat uz vietas. Man arī, teiksim, ir jautājumi, uzreiz, teiksim, bija jautājumi, teiksim, kur paņemsim darba spēku. Un to ir nevis fiktīvā programma, teiksim, par to, lai mēs atgriezīsim tos emigrantus, atgriezīsim ar to, ka mēs viņiem nodrošinās visiem 1000 eiro valsts pārvaldē, ja? Un kaut kādas tās bildītes, kur viss turās rokām un beigas maidīgi un laimīgi visi ir, ja? Bet tas ir tiešā veidā korelē ar to emigrantu atgriešanas plānu. Kā viens no piemēriem, arī Ungārija, ja? Ungārija, Budapeštā, lielākais aktīvu pārvaldēs pasaulē, BlackRock, ja? Izveidoja filiāli, 500 darbu vietas. Un tam 500 darbu vietām 380 paņēma tie Ungāri, kuri atgriezās atpakaļ Budapeštā no Frankfurtes, Dublinas un Londonas. Tas pats pie mums, tas tieši tas pats. Tas, teiksim, tiklīdz ir kapsula rūpnīcai,
Tiklīdz tiek notiek darbs ar diasporu, ar emigrantiem, lai viņiem būtu jau provizoriskais kontrakts, ka viņi var pēc diviem gadiem atgriezties, un viņiem būs tas darbs. Un reāli, es biju apbraukājis Manchesteru, Dublinu, Oslo, Frankfurti, Berlīni, Londonu, cilvēki grib atgriezties, vienkārši viņi neredz alternatīvu karjerai tur ar karjeru te. Jo te, principā, nav karjeras, viņi vienkārši, teiksim, darba vietas. Ar to atalgojumu, kas ir vienkārši to derīgu, tikai tam, lai izdzīvo. Tā, Dmitri, tos ir... Dmitri, tos ir... Redzot, ka mums ir neapturāti, bet es tā kandidāti. Ekonomisko kaisu. Precīzi, acis deg, jūs vienkārši nezinu, ka brīlumas brūnas ir, bet principā deg acis, visas pilsētas tika nosauktas, bet Dmitrī nedara tā, ka www viss ir slikti. CLV, tāpēc, ka tad liekas, ka viss ir, nu tiešām, jo arī Nitekomu prezentācija neko daudzsološu mums nesola, vai ne? Bet... Nē, es neesmu pesimists, es gribu, lai viss būtu vēl labi. Jā, tad pasmaidi. Es gribu, lai viss būtu vēl labi. Tad pasmaidi. Pastāk, viss ir tā, ne? Kā tu nopelni naudu? Uzreiz pauze. Viens no veidiem uz mūsu ģimenes uzņēmumu, tas ir ražošana, tas ir maizes ražošana, mēslojuma ražošana, kosmetikas līdzekļu ražošana, tas ir Latgalē. Nekustamo īpašumu investīcijas nekustamos īpašumus projektos, tas ir mans jau darba veids, un tāpat Amerikā, Singapūrā, pierēja Singapūrā, Hongkongā, es investēju jaunu uzņēmumus, investēju privātā kapitāla. Tad Džeks nav no plaukta nokritis, ja? Nav viņa kēvi skatījos, kad pirmajā gadā sāk strādāt ārlietu ministrijā un tā arī 17 gadus nostrādāt. Un, teiksim, visi vispār... Saskāries ar reālo, nu, tā kā privāto sektoru. Jebkurš cilvēks, teiksim, tagad es esmu, teiksim, es mazliet... Tad viņš ir neapturēts. Mazliet biju baidīt, bet jebkurš var, teiksim, arī pārbaudīt manu deklarāciju, man ir nulle parādi. Mēs to noteikti izdarīsim. Man ir nulle parādi, uz otrs miljonus ieguldījumu Latvijas SIA, un pus miljonus kapitāla, kas ir gatavs investīcijām uz konta. Ok, Dmitrī, vēlreiz aplaus Dmitrijam, lūdzu. Dmitrijs ir gatavs iet cīnā. Tas ir Niper kungi ieraudzīt, teiksim, Saeimas budžeta komisijā, kā viena no vadītājiem, tas būtu vienkārši amazing, visai valstī tas būtu izdevīgi, jo viņš neļauj šitos te visus tos tādā veidā, kā šobrīd Latvijai Ventspilī, Bucāns un ko, ar daudzi vada budžeta komisiju. Maksim, pamēģini, tiks līdz? Jā. Man ir savas Maksim Batušeiš, arī esmu uzņēmējis, deputāta kandidāts, tas ir pirmais numurs. Es gribu arī pateikt, varbūt nevis vislabāko lietu, ja? Man ir startups, mēs dabūjam finansējumu no Eiropas Savienības, tieši uz jaunu produktu veidošanu. Un es gribu pastāstīt par problēmu, kas ir saistītas ar universitāti. Jo mums ir zinātnieks institūcijas, kas tieši nodarbojas ar to pētniecību. Un sastāpoties ar šīta lieta, es sapratu, ka pēc mums Latvijā nav nekādas inovācijas ievestas. Jo universitātes to darīt vienkārši nevar pilnīgi. Viņi nesaprot, kā tas ir darams, viņi nesaprot, ka valstī un uzņēmējiem taik reālu produktu nevis atskaites, ko viņi pierāduši pa 20 gadiem darīt. Un viņi mēģina darīt mūsu projektu. Pie viens interesants gadījums, kad stāvēja universitātes pārstāvja, viņi vēl nezinājuši, ka es principā vadu to uzņēmumu, ja, un esmu atbildīgs par realizāciju. Un viņi savu starpā apsprieda, kā viņi griezis manu naudu palielu. Tā kā viņi jau bija gatavi nevis izstrādāt to produktu, bet vienkārši uzrakstīt man kaut kādu atskaiti, ka rekur ir sataisīts, bet realitāte produkts, protams, nebūtu sataisīts. Un tagad mēs ar viņiem cīnējamies jau, nezinu, ka pusotru gadu, jā, lai dabūtu no viņiem rezultāti. Pagadam rezultāts ir, nu, nav nulle, bet, nu, nav tas, kas būtu vajadzīgs. Un tas ir tā kā viena no lielākajām problēma ar investīcijām. Un kā tu nopelni naudu? Esmu energa auditors un, principā, tagad vadu to investīcijas projektu. Tas ir tā kā divas iespējas, ka es varu nopelni. Nē, mans uzdevums ir pajautāt, lai jūs zināt, jo jums, tas ir, jums jau būs pēc tam jāizdara savu izvēlu. Alti, es zinu, kā tu nopelni naudu. Es par to universitāšu jautājumu. Universitātē tā pamatlieta ir programma pārklāšanās. Latvijā šobrīd ir pāri par 900 universitāšu programmām.
Mums ir 49 augstākās izglītības iestādes. Mums ir, nu, tehnoloģijās, piemēram, Latvijā ir 45 doktora līmeņa programmas. Un kur tad Maksims var dabūt priekš sevis to koncentrāciju? Latvijā, man liekas, pietiktu ar 10 doktora līmeņa programmām tehnoloģijas. Mēs esam 900. Vietā universitāšu katalogos. Pasaulē. Ja mēs gribētu būt labā vietā, tā būtu 200. Vieta, piemēram. Un no starp 200. Un 250. Vietu tās universitātes ir ļoti līdzīgas. Viņām ir apmēram 80 tūkstoši studenti. Tik cik Latvijā visā kopā. Un viņām ir starp 200 un 300 programmā. Kas nozīmē, ka lai Latvijā būtu laba izglītības sistēma, izglītības programmu skaits ir jāsamazina no 900 līdz 300. Un šobrīd esošā pārvaldības struktūra to nevar izdarīt. Esošā pārvaldības struktūra ir radīta, lai jaunas programmas rastos. Piemēram, 2006. Gadā mums Latvijā bija apmēram 600 rastīta programmas. Tagad tas skaits ir par 50% pieaudzis, nevis samazinājies. Un tajā brīdī, kad mums ir 900 kundziņi, kuri saka viens par otru gudrāki, tāpēc viņam vajag maksimum nevis palīdzēt, bet nokāst no viņa nauda. Jo tāda ir rektoru padome, ir augstākās izglītības padome, kura apņem gadā cik tur ir 100 miljonu atri, ja? Ne, tas ir dotāciju apjoms augstākajai. Un tā cilvēku daudzums te paliek mazāks, tā programmas 900. Un līdz ar to tas arī ir tā pasaulē. Tā kauja par augstāko izglītību ir kauja par ekonomiku. Nu, ja? Tieši tā. Tieši tā. Nu, tas ir, jums jautājums? Jā, man tāds jautājums ir. Es vairāk pasakoju līdz ar tam visam vairāk, bet mazāk es runāju par augstāko izglītību. Tas viss ir labi, bet man ir jautājums tāds, ka man pašiem maz bērni un iet skolā. Un tad, kad es aizmu skolā un uzklausu, ko viņi tur dara un ko viņi tur mācās, un tad man rodas jautājums. Tad, kad jūs runājat tikai par augstāko izglītību, kur jūs dabūsiet tos kvalitīvos skolēnus, kas nāk no tās skolas ārā? Jo tas, ko es jūsu programmā dzirdu, tas ir bērndars, tas ir ļoti labi, un tā ir augstākā izglītība. Kur paliek vidusposms? Kur paliek vidusposms ar zināšanām? Nezinu. Šobrīd mēs esam slaveni ar dejošanu, ir forši, bet ar to mēs naudu nopelnām. Mēs domājam, visas vidusskolas un pamatskolas vajag ciet. Nē, nevajag labi. Mēs domājam bērndars, un tad uzreiz arī augstskolas. Nevajag par vidu. Tā ir ļoti ambiciālās programmas. Tagad vēlreiz visiem dzīvēt. Mēs katram no jums iedosim mūsu brošūriņu. Un par izglītību mēs jau esam runājuši. Bet tas, ko mums ir atsevišķis punkts numur 5, un tas, ko mēs gribam... Izdaliet varbūt kāds paliek. Tas, ko mēs gribam, mēs gribam vispirms sakārtot to iespēju, ka reformas Latvijā tiek nobeigtas. Latvijā izglītības sistēmā neviena reforma nav nobeigta. Nāk ar vienu. Tad jūs jautājums, tad vēlreiz noprecizēsim jūs jautājumu. Jautājums ir kāds? Mūsu punkts. Es sapratu, es sapratu jautājumu, paldies. Mūsuprāt, struktūrālā pirmā izmaiņa, kas ir jāizdara, ir jāatņem izglītības funkciju pašvaldību. Jo šobrīd izglītības reformas netiek pabeigtas, jo izglītības sistēmā ir 122 saimnieki. Mēs sakam, ka pašvaldībām ir jāņem nost izglītības funkciju, un tad būs iespējams pabeigt tās reformas. Bet, ja jūs prasat par saturu, mēs atbalstīsim kompetences balstītas izglītības saturu ieviešanu Latvijā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, nu, teiksim, vienkāršojot, nevis katrs priekšmets tiek atsevišķi mācīts, pamatojoties uz atmiņu, bet tiek veidotas kompetences noteiktiem jautājumiem. Piemēram, bērnus varētu vest
kaut vai mežā, jo mežā viņi var iemācīties bioloģiju, viņi mežā var iemācīties ģeometriju, viņi mežā var iemācīties vēsturi, viņi mežā var iemācīties ilgtspēju, un viņi mežā var iemācīties savstarpēji sadarboties. Piemēram, viena no labākajām izglītības sistēmām ir Somija. Somijā viņi no priekšmetiem vispār ir atteikušies, jo viņi par izglītību domā kompetences, kā pielietot zināšanas, nevis kā atcerēties tās zināšanas, un šobrīd kompetenču zināšanu veidošana ir apdraudēta, jo Latvijā ir absolūts lobijs pašvaldībā. Ir tāds, nu, es nezinu, vai jūs zinat, tā izglītības kvalitātes valsts dienests, satura centrs šobrīd mēģina izveidot jaunu kompetences balstītu saturu, bet viņi to nevar pabeigt. Tāpēc, ka pašvaldību lobijs ir pret viņiem, un skolu direktori, pie viņiem atnāk, piemēram, no izglītības satura centra un saka, mēs vēlētu šitā darīt. Viņi tajā brīdī aizskrien pie pašvaldības savienības un paskaties, tie slikti ar mums grib eksperimentēt. Tad pašvaldības savienība aizskrien uz ministri, uz Saeimu, Saeimā izglītības komisijā, tur ir ZZS cilvēki, kas sēž iekšā, un viņi saka, nu šitā jau nevarēs. Līdz ar to, atkal visa tā reforma nav nobeigta. Tas, ko mēs gribam skaidru vertikālu. Un tā vertikāla ir, ja pieņem lēmumu izveidot kompetences balstītu izglītību, tad to lēmumu arī izpilda līdz galam. Un šobrīd tam traucē pašvaldības. Un tā lieta ir tāda, ka man tev šausmīgi pietrūka Valkā. Mēs Valkā bijām kad? Mēs bijām Valkā pirms kaut kādām 4 dienām laikam. Un tur bija viena skolotāja, jauna meitene, kas ir skolotāja Valkā. Un viņa teica, Kaimiņkungs, ko jūs domājat par skolu reformu 2030? Un tā atbilde bija tieši tāda. Nekāda skola reforma 2030. Gadā, kas ir paredzēta, viņa ir normāli izstrādāta līdz šim, viņa ir ok, viņa ir laba, bet viņa nekad mūžā netiks pieņemta. Tāpēc, kad ir 119 saimnieki plus 3, 122 kopā, viņi viņu izravēs, paša sakni izravēs ārā, un no tā likuma gara, kas tur ir domāts, nepaliks nekas, jo ir 122 saimniecīgi. Un tas ir attiecināms arī uz jūsu jautājumu par vidusskolu un par pamatskolu. Jo ja nav vienotas sistēmas, tad nevar arī kaut kādā veidā tie bērni arī normāli konkurēt vai pēc tam iet uz augstākā izglītības iestādi. Jo mums ir šobrīd tā, ka mums konkurē tajā pašā arī tās skolas, tāpat tās konkurē. Es nezinu, tur Cēsis vai ne, konkurē ar Ugāli vai ne, Ugāli konkurē ar Ventspils, Ventspils konkurē, es nezinu, tur Grobiņu vai ne, Liepāju, un šitādā te vērā tik daudz viņi arī tie saimnieki ir. Un, ja tik daudz saimnieki, neviena reforma nav bijusi, un piemērs tam ir tas, kad martā 2018. Gadā Latvijas Republikas Saeima pirmo reizi pieņēma vienkārši neticamu likumu. Neticamu. Latvijas valsts. Skolās, tātad pamatskolās un vidusskolās, būs viena valsts valoda. 28 gadus gaidīja, lai būtu viena valsts valoda, latviešu valoda. Tam bija jānotiek uz 27. Gadiem. Bet viņi tik ilgi strīdējās, ka 28 gadi pagāja, lai dabūtu šo te vienu valsts valodu. Iedomājieties, ka viņiem vajadzētu kaut kādu skolu sistēmu 2030 ieviest. Jūs ko? Nē, bet tā atbilde ir jā. Es gribu papildināt varbūt par to izglītību, jā, par skolas izglītību. Es savā uzņēmumu vienreiz ņēmu pēc skolas cilvēku, kurš tikko pabeidza skolu 12. Klasi, man vajadzēja palīgu Spaņiem. Un cilvēks nevarēja aprietināt vienkāršos ģeometriskos objektus. Formulas zināja, bet nevarēja izmantot to dabā. Viņi paņem, piemēram, kaut kādu ēku un aprietināt platības, jo cilvēks viņš nevarēja kaut kādā veidā savilt kopā, ka kvadrāts ir loks un tā tālāk. Un tā ir problēma, tas ir galvenais. Iemācīt cilvēku saprast, kā un kādā veidā jāpieliet to. Un tad es varu pateikšu no sevis, ka, teiksim,
Paliec Latvijā. Kas? Paliec Latvijā. Es vienkārši, piemēri mums ir slogans piemērs māca, jā, līdz ar to. To es vēlreiz atļaušos pieminēt, tu pati Singapūru, ka viņam nebija izglītības reformas, viņa izglītības vīzija. Un tā izglītības vīzijas pamatā bija tas, ka sākot no vidusskolas un beidzot ar doktorantūru, ir jāsaskaņo visas programmas ar valsts darba tirgus vajadzībām. Ar darba tirgus vajadzībām, respektīvi, lai tieksim, jau sākot no vidusskolas, tie skolēni tiktu mācīt tādi, kuri visātrāk varētu tikt pie darba vietām. Un tas ir pareizi, un es kā Saeimas deputāts jums varu ieteikt, mācieties par inženieriem, mācieties uz IT sfēru, neiet uz juristiem, neesiet žurnālisti. Tās jomas ir pilnas, tāpat ar psiholoģiem. Šīs tad divas manas nosauktās, ja nu gadījumā kāds vēl meklē dzīvē, ko darīt, tad varbūt tās būtu tās sfēras, kurām pievērst vairāk uzmanību. Inženieri teikt, tas nav partijas viedoklis, tas ir mans personīgais viedoklis. Bet es domāju, ka mēs esam ļoti... jā, lūdzu, jā. Stāvieties priekšā, lūdzu. Es esmu žurnālists. Nu jā, stāvieties, strādieties, stāstiet. Es tiešām lūdzu, man protams, nodeklīcijiet, jo mēs nevarēšu atkauties. Man... Bet jums ir vārds arī, sakiet? Jā, noslaucīs no zemes virses, un tad mēs ar Vidzi būsim manajā salaulāt un manajā sarakstā. Jā, man sauc Erika, un jautājums ir par izglītību. Es esmu dāma labākajos gados, un tādas kā mēs Latvijā ir ļoti, ļoti daudz. Ja, jo Latvija, kā saprotu, ir gados veca nācija, vīrieši ātri nomirst, nodzerās, tam līdzīgi, un paliek vesela tāda aktīva, izglītoša paudze, kuras iepriekšējā profesija iespējams vairs nav pirms. Jā. Runa ir par iespēju pārkvalificēties un par tā saucamo mūža izglītību. Es godprāt, esmu 7 reizes gājusi VVV mūža izglītību. Pasaka, labākajā gadījumā angļu valoda, ka tur ir kaut kāds nekās vietas, kuras pilns. Nu, proti, es mēģinot izzināt, atrast, kā es varētu pieliekot savus pieredzes prasmes, ja? Ekonomikas attīstībā, es nezinu, kā es varētu justies, vajadzīgi šai valstī, ne tikai braukt auklēt savu mazdēlu uz Londonu. Vai jums ir padoms šajā ziņā, jo, kā jūs saprotiet, ne ļoti daudz brauc projām, un šī ir pauze, ko jūs varat izmantot? Jā, jums ir pilnīga taisnība. Ja mēs domājam par ekonomikas attīstību, mums jāpievērš uz galvenajiem resursam cilvēkam, un ja un cilvēka izglītošana visa mūža garumā neizbēgami ir ekonomiskas daudzas jautājumas. Un jā, jums ir taisnība, ka šobrīd tā sistēma patērē ļoti daudz naudas, bet viņa ir salīdzinoši bezjēdzīga. Un īsā atbilde ir, tā sistēma ir jāreformē. Bet es jums izstāstīšu, nu, kuriozu anekdotisku gadījumu. Man ir viens paziņa, mīļš draugs, kurš atbrauc no, viņš dzīvo Los Angelesā, un viņš atbrauc uz šeieni, un mēs braucam pa ielu tur netālu no tirgus, un viņš pēkšņi sastīja. Viņš skatās, un tur ir uzrakstīts, bezdarbnieku kursi. Viņš saka, vavellos, mums Amerikā nevienam nemāca būt par bezdarbnieku. Un ja man tā sistēma būtu jāsavīdzina, tie ir burtiski bezdarbnieku kursi. Viņam, skatoties no malas, bija absolūta taisnība. Ko jūs te apmācat? Nu, ja tu gribi būt par bezdarbnieku, nāc mūsu kursos. Un tas, ko viņi nemāca, ja tu gribi darbu, nāc mūsu kursos, un līdz ar to visa tā sistēma ir tā kā tāds riņķis, jeb zobrats, kas nedzer neko uz priekšu. Viss, kas tur notiek, ir naudas apgūšana. Un tur savējie tiek pie kaut kādiem projektiņiem, savējie iztērē to naudiņu, un jā, tur ieplūst būtiskas naudas, bet tur ir vajadzīga reforma. Un pirmais, kas tur ir jādara, tur ir vajadzīgs cits priekšnieks. Cits priekšnieks ar redzējumu, ar vīziju, ko nozīmē saprātīga mūžizglītība, nevis bezdarbnieku kursi. Piedodiet, detaļās es tālāk neiešu, bet es pilnīgi piekrītu. Jūs uzrakstiet lūdzu savā medijā, lai mums izdodās. Mēs ļoti gaidīsim. Mēs ir sevišķi ļoti gaidījuši, tiešām. Paldies jums par jautājumu. Jā, jūs taču esiet roba pacēlu. Tomēr vēl kaut kas
Nē, tikai jūs. Mani sauc Ainārs, jā, un es gribu tikai šī paturpināt un iepriekš mazliet piekrīties klāt par inovācijām. Tad man jautājums tāds, vai pareizi es sapratu, ka valsts neko nevar izdarīt inovāciju jautājumā. Valsts nekā nevar atbalstīt inovācijas, un tas principā ir aizliegts. Inovācijas praktiski var izkustināt tikai uzkrātais privātais kapitāls. Nē, es vismaz kādu sapratu. Tas jautājums ir par to, kā valsts programmas... Valsts var izmainīt, sekojošot, jo mēs zinām, kāda ir situācija. Maini definīciju. Valsts var pamainīt definīciju, kam viņa piešķir nav. Šobrīd tā definīcija ir ļoti šaura, un tajā brīdī, kad tu nodefinē inovācijas tikai kā kompjūter lietas, tad nekur citur tas nav inovācija. Un šobrīd mūsu valstī ir tā, ka inovāciju definīcija ir ļoti šaura. Un tas ir politiķa darbs. Aiziet un pateikt. Mēs par inovācijām domājam daudz plašāk. Tajā brīdī, kad tās inovācijas tiek definētas daudz plašāk, ka tur ir iekļauti pakalpojumi, nu, piemēram, Zebra Cargo, vai ne? Ja tas ir pakalpojumi, kas ir zapte, es jau pieminēju zapte. Jā, jau tās piemēram. Tikot tajā brīdī, kad tā definīcija ir nomainīta, burtiski tā nauda ir pieejama plašam uzņēmēju lokam. Nu, paņemsim... Ja viens netaisās to definīciju mainīt. Paņemsim piemēram. Tātad, ja ir IT lieta, vai ne, tad tu atbilsti tam nolikumam, lai varētu būt to naudu. Ja tev, pieņemsim, ir ģeniāla ideja, kādā veidā no mēlēnēm dabūt ārā kaltēts mēlēns, ja tā var teikt. Nu, visi zina, kā apola, pieņemsim, ir, nu, ir kaltēta apola uz avijas uzlies, un tad tur stāv, vai ne? Bet, parasti tā kā kaltē, viņš izdomā sasaldēt. Viņš izdomā vienkārši sasaldēt tās mēlēns, un viņš ir pilni, un tad viņš ir tā kā izkaltēts. Un tā ir inovācija, un viņi var eksportēt, bet tas kaltīgi nav IT. Un viņš reāli neparakstās tajā iešā, un neierakstās, un viņam nav atbalsts. Kaut gan tā lieta ir absolūtākā inovācija, jo pilnīgi savādāk viņš pasniedz to mēlēni. Redzi, mēs vienkārši par definēju maiņu runājam šodien. Valsts veido to jaunu uzņēmumu ekosistēmu un definē, kas pieder pie tās ekosistēmas. Un tas ir tas, ko dara valsts. Es došu vien piemēru šīs notas. Man viens pazīstams uzņēmējs, DSD Print un tādas inovatīvas lietas. Viņš iesniedz projektu, ja es nemaldos CEFLA, Eiropas projekts finanšu līguma aģentūrā, tādēļ tā bija LIA, tagad CEFLA. Un viņš atvēlas risinājumu, kā rūpnīcā X slims darba rokas samazināt, ieviešot šeit trīs lietas, līdz 20. Nu, tieši ģeniāls kaut kas. Bet viņam atsaka, jo viens no galvenajiem kritērijiem projektus izskatot un rindojot, cik darba vietas tu radīs. Viņš ir samazinājis par 80. Un viņam piedod, tas neatbūs kritērija. Tas ir tas, kas ir jāmaina viena lieta. Mēs redzam, nu, mums trūkst cilvēku, mēs redzam lietu, kas samazina rūpnīcas ar vajadzību, kas vasa pēc piecas reizes samazina vajadzību, bet cilvēks neradīja darbiet. Tur bija stāsts jau par Valkām un Sofiju, kas no Vidzemes sarakstu, viņi strādā ministrijā, neteikšu, kurā viņas ir daudz, neuzminēsiet, bet viņam izstāstīja stāsts par to, ka viņi ir iekonomējusi uz vienu projektu, es jau viņu nosauc ministriju, viņi ir iekonomējusi 70 eiro. Nevis 70 tūkstoši vai 70 eiro. Un ir tagad tas decembris, un viņi priekšnieki rāvi matusā, nu, kaut kādā veidā, kā lai izterē to 70 eiro, tāpēc, ka nevar būt tā, ka paliek pāri. Tas nozīmē, ja tev paliks pāri, tad tev neiedos nākamajā gadā budžetu pa mīnus 70 eiro. Jo ministrijai ir jāapņem visa iedotā nauda. Ja viņa neapņem, tad nākamajā gadā viņam vietot mazāk. Vēl līdz šim brīdim 28 gadu laikā nevienai ministrijai naudas nav. Nu, tas tā, lai jūs zināt. Līdz ar to, tas arī valstī iesadzies, ka iekšā privātā biznesā tu tikai dabūti tā kā uzslavumu prēmiju par to, ka vecīgi tu 70 eiro iekonomē. Bet valsts sektorā tieši pretēji. Nu, tas tā. Maks, saki. Vēl par inovāciju gribu pateikt. Galvenais, manuprāt, valstī, tas ir kontrolēt, lai inovācijas tiešām ir inovācijas. Jo mums principā, kāžotēji, mums ir uzņēmēji, kuri mēģinā un piešmalu, un tāpat, pateiksim godīgi. Ja? Žuļiki! Tieši tā, un līdz ar to es uzskatu, ka jābūt ekspertiem,
varbūt arī pasaules kaut kādiem ekspertiem, kuri tieši vērtēs, vai tas ir inovatīvi projekti, vai tur vajag valsts atbalstu vai ne. Ja tas ir kaltētas mēlenes, vai tas cits, ja, kas nav inovatīvs, ja, tad respektīvi tu nu, vajag varbūt atmest. Ja tas ir kaut kāds reālais produkts, piemēram, nezinu, jaunas zivju konservas, nezinu, nu, tad marinētas zivju acis. Nu, piemēram, jā. Tad respektīvi to. Man liekas, un tādiem uzņēmēt, piemēram, tev ir nevis vienkārši kaut kas jārada. Nu, jā, Džek, bet jūs redzat mašīnas uz tev ir jāparāda, tev ir jāparāda, nu, kāda jēgmanta aizpratnē, kurš to pirks, nu, vai ko tas mainīs. Nu, es varu visu kaut ko no zivs uztaisīt, nu, bet nezinu, vai to visu ēdīs kāds, nu, vai tas ir pievienotāk nekā bez tā ar iztiku. Zivi varētu noslēpt, piemēram, pie ienaidnieku. Noslēdzot to par inovācijām, ka jebkuras inovācijas pamatā ir produktivitātes palielinājums. Tas ir jebkuras inovācijas pamatā. Līdz ar to tas ir jābūt galvenam vērtējumu kritēju. Nevis darba vietas, nevis to, ko pieminēja kolēģi, bet tas ir tīri, vai tas palielina produktivitāti un dot to jauno preci pakalpojumu. Un patīk, ka tu precīzi nodefinēji, moments, ļoti labi, ļoti labi. Bet jums ir pēdējais jautājums, bet pa tēmu, jā? Pa tēmu, no? Tātad jūs apsolat, paplašināt, mainīt, definēt jā. Inovācijas. Un veidot to inovāciju ekosistēmu. Jā, jā. Ok, tagad tiešām, jo ok. Viens jautājums, un tad metīsim mieru. Jā, redzam. Jā, tā kā sadam, tuvojās noslēgumā, tas izmant tur iespēju. Runājiet skaļāk. To es zinu. Nestrādāju valsts sektorā, jā? To gan nezinu. Tātad, nodokļi. Jūs teicāt, ka tiek tikai paaugstināt, tā nav taisnība. Iedzīvotā ienāk nodokļi šogad tika sankcijas. Sadaram, uz kaut ko sadaram. Davai, man liekas lēja pašam interesantrāk ir. Un visam varam sadarēt. Nē, tagad. Sadaram. Nu labi, tu tagad saki, viens nodoklis tiek samazināts. Trešais uzliet augšā. Līdz ar to izlīdzinās tas, ka nekas nesamazinās. Es pabeigšu, lai saglabājās tas teiktais. Uzņēma ienāku nodokļu zemes, ka tas pēdnieku šogad vispār nav atcelts. Ja? Labi. Tas un to uzņēmēs saka, ka tā ir ļoti laba lieta. Labi. Nākamais nepalikumais minums arī pieaugs. Labi. Tad vēl svarīga lieta par pārskaitījumiem no ārzemē, ko tuvīnieku skaitu Latvijā. Jā. Tātad radinieku starpā šie pārskaitījumi ar nodokļu nelaišu. Pagaidām. Jā. Tālāk, tāpēc, ka ir vēlēšanas. Jā. Nebūt vēlēšanas, viņš jābūt apnipērkums jau viņš sagatavojas. Tas ir jābūt to līdzi. Labi. Okay. Būs arī jautājums, ja? Tātad, pēc tam tika runāts par kapitālu. Par ko? Par kapitālu pieejamību, teiksim, jaunajiem uzņēmējiem tā tālāk, ja? Tātad, cik man ir zināms, Latvijā ir ļoti daudz privā kapitāla, kaut vai pie tiem pašiem privātajiem pensiju fondiem. Tikai trūkst kvalitatīvu finanšu instrumentu, kuros jums iegūt. Respektīvi, ja ir kvalitatīvu biznesu plāni, tad kapitāla pieejamībai nevajadzētu būt problēmā. Te es tev piekrītu, jo tā tiešām ir taisnība. Mums ir nauda, jā. Bet viņi nevar tā būt, tāpēc, ka tie džeki, kuriem tā nauda ir, viņi saprot, ka viņi ka mums šitam davai nevajag tagad. Viņiem tā nauda vienkārši viss pastāv zeķē. Jūs no ZSS esat, vai ne? Nē, okay. Nē, es vienkārši kaut kur daudz bijis. Un kaut vai tas pats ir arī ne tikai Latviju eksportē, bet arī, piemēram, ir pakalpojumi eksports, ka reāli birojas atrodas Latvijā. Piemēram, ilgus gads bija arī Statoilam, man liekas, centralizētā grantība, bija Rīga, to daudz nezinu, bet, nu, Lijā saka, ka tas ir arī savā ziņā viņa nopelns. Tas ir tikai vienīgi viņa nopelns. Nu, es vienkārši stāstu tā. Un galvenī Rīga arī tika uzbūvēta, tāpēc, ka viņa bija. Un tad man ir tātad, bet es saku, tiešām visu cieņu tas, ko jūs darat, un tā enerģija ir pateicot, kāpēc arī atnāca, ja?
Un jautājums man ir par to nodokļu politiku, jūs tur minējāt Singapūru, jā? Tad kāds ir jūsu priekšlikums, tad vajadzētu Latvijā to Singapūru? Nē, mums jānomaina zinība, jā. Nu? Mēs esam vieni par to būtām. Jā, par iedzīvotāju ienākumu nodokļu. Jā, tas, ka samazināta iedzīvotāju ienākumu nodokļu no 23% uz 20%, tas attiecas uz minimālo darbu algu, un viņiem tikai piemēros neapliekamais minimums 200 eiro. Līdz 1600. Jā, viņiem 1677 eiro, jā. Un tas nāk, ka minimālā darba algā, kas 430 eiro, jā, tad viņam ir samazināta nodokļu likme no 42 uz 36, kur viņas pilnīgi pareizi. Bet valdība paaugstina to kopēju nodokļu slogu elektroenergija, degvielē. Un līdz ar to mums ir aprēķins, ka pašais tas darba ņēmējs ar maziem ieņēmumiem pagājušā gada periodā un šogad. Viņš šogad var nopirkt, iegādāties preces un pakalpojumus uz mazāku summu nekā pagājušajā. Kad viņiem ir darba alga, jo paņemot minimālā darba alga 430 eiro, viņam pieauga uz 23 eiro, ja? Bet degvielai pieauga tas akcijas un cenam uz 40%, ja? No 30. Un līdz ar to viņš braucot uz darbu, viņš tagad var, nu ja to rēķināt pēc maisas klēpiem vai kurpēm, viņš šogad iegādāsies daudz mazāk par uzņēmumu ienākumu nodokļu. Nu kā tas ir? Cik to uzņēmumu šogad veiks to reinvestēto peļņu, cik, un tie pamatā būs, skat nevis vietējā uzņēmuja, bet ārzemju, kas šeit ienāk, nu, es varētu pateikt, atmazgāt naudu, bet uzņēmu ienākumu nodoklis kļuvā no 15 uz 25, šobrīd pašais ar uzņēmu ienākumu nodoklis ir 25%, no 15, nu, jā, no 25, nu, tas ir samazinājums, jā. Tiešām 25%. 25, jā. Nipēs nekad nemelo. Jā. Es viņš šādu papildināšu. Un tad ir pārsēdītā nauda. Un tagad tu... Plus 10%. 25%. Tik šķiet pēdējies. Es gribu palūk. Tavs priekš nav redzējis. Jā. Vienīgi no mūsu diskusijas gaitas, Mēs nelūdzām jums dot kaut kādu kopsavilku. Tas ir normāls, Džeks atnāca, pateic, politiskie procesi, mēs priecājam. Un citreiz, ja mēs to lūksim, tad tiešām es būšu priecīgs arī dzirdēt kopsavilkumu. Bet atļaujiet mums nobeigt mūsu pasākumu. Bet tiešām paldies par to, ka tu necīt nosēdēji un pierakstēji visi pareizi. Visi vēl var nākot ar visādiem jefiņiem, te iet uz saimu. Tāpēc, ka jābūt saimā ar ZZS-am, jābūt saimā ar vienotībai un nacionālajā apvienībā. Visu pārējie iet mājās. Es to pilnīgi saprotu. Bet uz šīs priecīgās nocis, tiešām saku paldies mums visiem par laiku, par to, ka jūs dzirdējāt savu laiku mums šeit, jo mums nekā dārgāk par laiku patiesībā nav. Es arī par tevi balsošu, tā kā tu kandidēsi. Un mēs varam pārdus neformālo sarunu apvienāties pēc tam. Un es saku katram no jums paldies, ka jūs atnācāt, bijāt, filmējāt, skatījāties. Es ceru, ka sapratāt un iemācāmies dzīvot ar atvērtām acīm. Līdz ar to mums ir nākamā tikšanās šeit paredzēta jau pēc, es domāju, nedēļas vai divām. To mēs rapstam uz kalendāru, lai es te nesamānos, jo es redzu jūs vilkās. Mēs nāsim pēc tam. Ļoti daudz komentāru jautājumu, uz kuriem nepaspēja atbildēt tie, kas nākošreiz netiks, skatieties tiešraidē. Bez cenzūras vienīgā televīzija ir veikta. Paldies visiem, kas skatās. Jā, paldies visiem, kas skatījās arī tiešraidē. Tiešām, tā tas notiek visam. Tagad. Tā, paldies jums.